rāda viņiem, ja tev ir kaut ko lakus viņu vajag. Tev kamera nerāda atkal. Es izslēdzu, man nestrasu. Labi, pasaka viņiem, kad lai viņi sāk runāt, tad iet kaut uz... Lai viņi sāk runāt, kad lāk spēlētā iet laukumā uz sodu, ja? Neko darīt. Jaunā Škoda Octavia. Kvalitātes un drošības etalons. Škoda. Simply clever. Недавно по телевизору видел, как животные рекламировали мотороллеры. Скажу, как есть. Они были очень убедительны. Да брось ты. Кто верит животным, разговаривающим в телевизоре? Я, например, больше слушаю рекомендации своих друзей. И тебе советую делать так же. Если для тебя важно мнение других, выбирай нас. Опросы показали, что 4 из 5 клиентов посоветовали бы нас своим друзьям. Деньги для современных людей. SMS-кредит LV. Uz kuru Eiropas valsti doties nākamajās brīvdienās? Uz Ventspili. Tā lepojas nevien ar brīnišķīgo zilā karoga pludmali, bet arī ar savu naudu, laika joslu, valodu un vēstniecību. Un ar īpašu drosmi būt atšķirīgai. Mājīga ģimenei un draudzīga biznesam. Krāšņa un vienmēr mainīga. Pie mums katrs ir gaidīts. Atklāj Ventspili ikreiz no jauna. Thank you.
Esiet sveicināti basketbola draugi! Delfī televīzija piedāvā kārtējo Aldars Latvijas basketbola līgas spēli un šodien saldais ēdiens. Pēdējo trīs gadu finālisti basketbola klubs Ventspils savā laukumā uzņem VF Rīga. Šodien ar mani kopā ar Edgaru Buļu kopā jauns kolēģis Pēteris Neimans, vietējais Ventspils klimata speciālists. Jā, labvakar! Klimats viņš šodien kā reiz ļoti labs ir lieliski. Ir tās cilvēks bijis, kas izdomājas, ka basketbola uz jumta tomēr spēlē, jo ārā ir pamatīgs putnēts, kas tev vien netraucēs. Nu cerēsim, ka kaut kā tādu, kaut ko dabas stihijai līdzīgi basketbola laukumā šodien redzēsim. Jā, nu patiešām gribētos redzēt, zinām, vētru, zinām, viesu laukumā šī vārda labākajā nozīmē, lai abas komandas uguņot, parādīt labāko spēli. Duels ir principiāls, to pirms spēles atzina abu komandu treneri. Gal galā šīs abas vienības, kā jau minēja, pēdējos trīs zeltus ar LBL sadalījuši. Veps visi trīs reizes ir uzvarējuši, bet Ventspilnieki alaži ir spējuši iekost Vepam regulārajā sezonā. Sezonas pirmajā spēlē, tas jau ir sanācis, tiesa, tas bija izbraukums saldu. Visi trīs pirmās spēles pēdējos trīs sezonās Ventspilnieki pamodījuši uzvarēt, lai gan nu nevien reizi īsti nav bijuši tādi konkrēti favorīti, kuriem tas būtu obligāti jāizdara. Tieši pretēji Vepsi vienmēr ticis uzskatīts par favorīti, varbūt zinām nenoskaņošanās no Latvijas čempionu puses Ventspilnieki to alaži spējuši izmantot. Arī šobrīd, es domāju, motivācija kurzemniekiem liela. Pēdējā spēle nepārāk labi izdevusies FIBA izaicinājuma kausā pret Tartu Roku, kur komanda varēja nodrošināt jau vietu nākamajā posmā. Nepatīkams zaudējums ar mīnus 18 savā laukumā. Arī VP-šiem pēdējā spēle nepārāk veiksmīgi. Laba atspēlēšanās pret Maccabi HF Eiro kausā, tomēr galotne izgāsta, tā varētu teikt, zaudējums. Tā kā abām komandām motivācija varētu būt liela. VP vispār pirmā spēle LBL šo sezonu. Nu, nopietnos turnīros komandas spēlē, šajā turnīrā nav spēlējusi. Arī var teikt papildus tāds papildus motīvs. Tomēr labi nospēlēt, parādīt, ka arī šī labi līga nav gluži vienaldzīga. Galā, nu, kā tā beigsies, tā, tad būs atkarīgs pēc tam tas, kurš kurā Eirokausa turnīrā spēlēs no Latvijas komandām nākamajā sezonā. Tagad, protams, svarīgs turnīrs. Nu jā, Ventspilniekiem jāpierāda, ka tas mīnus 20-18 bija tāds negadījums tikai. Ka var spēlēt labāk. Jo sezona kopumā Ventspilī laba. Kopumā ir vēl tikai viens zaudējums. Latvijas basketbola līgā bilants 8-0. Viss it kā jums ir kārtībā. Varbūt pēdējos mačos sniegums nedaudz pasliktinājies pret Baronu. Uzvar tikai otrajā pagarinājumā pret Latvijas universitāti plus 12. Bet arī tur mēs varam atrast iemeslus. Nenoskaņojušies varbūt arī tavi puikas, Pēter. Tā kā šodien es domāju, noskaņošanos viss būs kārtībā. Tā vajadzētu būt. Gau galā Romaņš Slovakais ir aizsardzības spēles piegatējis, viņam galvenais ir iemet kaut vai tikai divas punktus un ielaid vienu uzvarē, jo visi kārtībā. Tas tieši ir tas, kas ar ko Ventspils un VF var arī apturēt. Savādāk citu variāti nav skrienu un met basketbolu šeit caur neies, ja vienpēc pirms tā skrienu un met nav labs darbs aizsardzībā. Es ar citu Nikolais Mazurs pirms spēles teica, ka arī šodien VF Rīga komanda varētu nespēlēt tik daudz skrienu un met. Iztrūks divi kustīgi uzbrucēji Gats Jakovičs uguns savainojumu dēļ, savukārt Antons Robinsons leģionāru kvotas dēļ, tā kā VF komandas sastāvs paliek lēnāks un smagāks. Ventspilniekiem tomēr ir šie uzbrucēji, vairokas Timma, kas var nospēlēt Māris Gulbs, ļoti kustīgi spēlētāji šajā pozīcijā, tā kā Nikolais Mazurs tieši to uztvēra par ļoti svarīgu faktoru. Spēle ir sākusies, Ventspils jau savus pirmos divus punktus guvo grozu apakš. Savukārt VF-iešu uzbrukums neveiksmīgs. Jā, Zaķis rādījās ātrāks par Nikas tomēr, tā kā sanācis nedaudz skienu, bet VF-s atbildēja neveiksmīgi bēzīt tā metienu, bet nu ļoti labi izkustināja bumbu VF-s pirms tam, tika pie brīvu metienu, arī Brauns arī pirms tam uzbruku, tomēr izšķīrās atdot piespēlu, bet bēziņu meties neprecīs. Zaķis pagaidām abās pusēs gan savāds bumbu, gan iemet divus punktus. Bet nu, protams, mači tikai sācies, Ventspilniekiem otrais uzbrukums. Jā, nosauc savu komandu sākumu piecinieki. Tagad labi piespēle, Ronalds Zaķis gan aizmet garām no grozas apakšas. 11. Numurs Buķankovs, Zaķis, Tima, Viljams. Vienīgais leģionārs šobrīd Ventspils nometnē un Sandis Valters. Tātad piecinieks Ventspilī Vepam, Artūrs Bērziņš, kurš atgriežas savā nu jau bijušajā klubā pēc trīs sezonām Kurzemē. Jānis Bērziņš, Kristaps Janičēnoks. Deriks Brauns un Dīv Brauns un Deriks Nīks tāds piesnieks VFM. Jā, Bērāmovičs šoreiz atstāts ir uz rezervis soliņu. Nu, kā tāds džokers spēlētājs, kurš var spēles laikā varbūt kaut ko nedaudz kādas kļūdīgas pataisīt un kaut kādas neveiksmīgas epizodes, bet tomēr tad, kad vajag, viņš visbiežāk tomēr izšāli. Interesanti šobrīd VF komandas pieteikums šajā spēlē. Iztrūkstot Jakovičam un Robinsonam, ir tikai 9 spēlētāji, no kuriem 2 ir Pļaunieks un Pasečņīgs. Jaunie spēlētāji, vēl uz rezervis soliņu bez tevis pieminētā Bairāmovičs, arī Artūrs Strēlnieks. Vai VFam šodien pietiks ar šo spēlētāju loku?
Nu, cik trenēs Butaus redzētu netrūks, ja tāda sezona, kur viņš spēlē tiešām ar īpaši lielu plašu rotāciju. Nu, un arī ja Ventspilnieku paskatāmies, tad ir jaunie spēlētāji. Edgars Šelmakers, ir Toms Leibats un Ilja Grobols, kur diez vai liels minūtes, varbūt uz kādu mirkli kādreiz varētu parādīties, bet arī diez vai laukumā. Tā kā arī Ventspilniekam nav krietni vairāk to spēlētāju, ko varētu sūtīt laukumā. Bet tomēr pilns 12. Šai spēlē pieteikts, un pagaidām arī Ventspilnieki ir labāk pēc nospēlētām nepilnām divām minūtēm. Tagad komandām iestrēdzis uzbrukums, vefieši tā arī nav atslēguši Ventspilnieku grozu šajā mačā. Savukārt Ventspilnieki ir gūši divus punktus ar pirmo uzbrukumu Ronalds Zaķa personā. Jā, nu pagaidām īsts aizsardzīs basketbols, nevarētu teikt, ka komandas vienkārši kļūdās ar labām situācijām, lai gan Ronalds Zaķis varēja grozā punktu vēl divus punktus. Komandām izdodās labi spēlē aizsardzībā pagaidām. Valters! Guķankovs, sarežģīts metiens nav precīzs, un Vefs jau traucās pretuzbrukumā. Brauc ar Bubu, spēlēs pats, ne, tu Diksam, Diks uz, uz grozu apakš dodas. Un piezīm Zaķim. Nu, es domāju, ka šodien ļoti daudz, kas varētu nozīmēt Ventspils komandai, kā viņi, kā jūsēja tiks galā ar Deriku Nīksu. Tomēr tādas komplikācijas centra spēlētāji jūsu komandā nav. Protams, Ronalds Zaķis ir iespējams šobrīd spēcīgākais centrs Latvijas basketbolā, bet Deriks Nīks ir savs 20 kg smagāks. Bet daudz arī garāks. Bet nu, Zaķim ar fiziku viss ir kārtībā. Jautājums, kurš no viņiem noguras ātrāk un būs spējīgs labā līmenī ilgāks minūtes spēlēt. Arturs Bēziņš atklāja savu punktu rēķinu bijušajā mājas zālē savējā. Teica pirms spēles, kad ir tās nedaudz viņam citādākas sajūtas tomēr ir nekā citos mačos pielīties, tomēr šeit ilgs laiks pavadīts, dažādi mači spēlēt. Pēter, tu man pareizi palaboji vairāk sezonas nekā 300 šeit pavadījis, pat esals 5. Esals 5. Šķiet, bija viens laiks, ka mūsu tie treneri ļoti vairies, es neatceros. Šķiet varēja būt, ka Agars Galvanovskis, kas bija ar Gunta Enzela, kurš viņa, jā, tu mās tā arī bija, kurš viņu šeit... Nu, Teizermēšu komandas Gunts Enzels bija tas, kas viņu... Bijuši audzēki atvilināja. Veiksmīgs sezons Arturam Pērziņam, viņš bija neapšaubām viens no basketbola kluba Ventspils līderiem, arī tāds identitātes simbols, neatlaidīgs cīnītājs, kapātājs zem groziem un, protams, arī šie precīzie tālmetieni. Sezonas sākums Pērziņam viņa veidīgs, kā kurā brīdī iesāk viņš ļoti labi, tad nedaudz bija pazudis, bet pēdējos mačos jau atkal Arturs ir līmenī, un, piemēram, pret Makabi Haifu otrajā puslaikā Arturs bija labākais spēlētājs vai komandā. Nu jā, bet tomēr laiks vajadzīgs, lai pierastu pie tā līmeņa, lai arī Ventspils arī visu laiku spēlē starptautiskajās arēnā, bet tomēr tur nedaudz citi spēlētāji, citas komandas tās pretī. Šeit jāpierod pie nedaudz savādāk basketbolu bija. Acīm redzot, jācer, ka tas tuviem šobrīd ir izdevies jau. Un tā spēle tā arī paliks laba. Nebūs vairs to viļveidīgumu. Tikmēr Viljams ar skaistu pustālo metienu atkal izvirs vadībā Ventspils 6-5. Arturs Bērziņš bija precīzs no tālās distances, Brauns no pustālās vefam, savukārt Ventspilniekiem 3 precīzi 2 punktu metienu. Un ar pēdējo atkal vadībā mainieks. Tad citu, Pēter, kā tu vērtē Viljams darbību Ventspils komandā? Šogad jums ir bijuši daži leģionāri, kur vairs nav vienībā, bet Viljams tomēr ir palicis. Nu viens mums tāds tipisks saspēles vadītājs, kurš labāk atradīs veidu, kā citam palīdzēt nekā pats gūs punktus. Es teiktu, diezgan gudrs basketbolis, varbūt arī viņam trūkst, esam tādas pieredzes tādos spēcīgos turnīros ar spēcīgiem pretiniekiem. Bet es domāju, cilvēks, kurš var palīdzēt Ventspils uzbrukumu noorganizēt, nu, varbūt, ko vajadzētu vairāk gribēlētos, viņš arī kādreiz to iniciatīvu pats vairāk uzņemtos tomēr. Un, arī cestos noslēgt uzbrukumus ar kādiem caurgājiem, sāsināt spēli. Tas varbūt pietrūkst šobrīd. Ja, nu, Ventspils komandai tomēr nepieciešams no leģionāra arī pienesums gūtajos punktos. Tomēr nav tik daudz šo punktu guvēju. Protams, ka Jānis Tīma šobrīd ir tādā sportiskajā formā un sasniedz tādu līmeni, ka viņš ir uzbrukuma līderis Ventspils komandai. Sants Valters, protams, var būt veiksmīgs, bet viņam jau labākie gadi tomēr ir aiz muguras, lai kā arī to negribētos viņam pašam un mums arī atzīt. Tā kā pienesums no saskaus vadītāja noderētu. Tikmēr Deriks Brauns. D. Brauns labi aizgāja pa galīnī. Tieši garām Viljamsam, labi piespēlnīgsam, pret viņu noteikumu pārkāpums divs otmētien lielākajiem no vefiešiem. Šeit Ārķevs Buķerkovs šoreiz bija tas, kurš pārkāp noteikums. Niks tikai izlīdzina rezultātu, otrs otmētiens lido garām. Jā, nu mēs spēkam ar garo galvu šo sezonu smagi kā nekad klājas. Aizgāja progau galā Meijers un Bērziņš. Palika tikai Zaķis no tiem, kas bija garā galva cementētāji. Pirmais amerikānis Chris Fabers izrādījās, nu, galīgi nesaprotams cilvēks, kurš pēc treniņiem vienkārši sabrūk. Pirmā pārbaudes spēle uguņoja cilvēks, gribēja, bet laikam acīm redzot pārāk smags ir Robert Štelmakers lodas piedāvātās, un cilvēks vienkārši izdzis acis priekšā. Nu, diemžēl Anatolijs Kašīnovs, Krievu centrs 2-15,
Nu, nevarēja atrast to savu vietu tādā Ventspils spēlē. Nu, Ventspilē, ka kojā meklējumos. Nu, atcīmredzot, šoreiz mēs negribam komandu kaut ko ņemt, kaut ko tādu, kas ir vēl jāpārbaut, par ko jāpārliecās. Kaķi maisā vairs negrib, Ralfs Plēnicis un kompānija. Jā, bez maisa lūdzu, kā šoreiz piegādājiet. Lai uzreiz redzams, kas tur ir. Lācīti nēderā, tikmēr Deriks Niks savspēlē Ronalds Zaķi, 2 punkti ar sodu. Niksam, nu, protams, mūsdien basketbolā vispār šādiem 2-15 un garākiem centriem ir ļoti grūti iestiesties, ir jābūt pašiem ļoti kustīgiem. Ja mēs paskatāmies šobrīd vispār Eiropas basketbolu, nu, kurā komandā tad ir tāds izteikts, tāds liels turns, kā agrāk bija ļoti moderni šādi centri spēlētāji, nu, arvien mazāk un mazāks tomēr paliek basketbols garie spēlētāji, ja ir gari ļoti, tad viņi ir ļoti kustīgi. Piemēram, to pašu Nenadu Krstiču varam teikt, 2,13 cm, bet nu nevaram teikt, ka viņš būtu ļoti nemobils uzbrukumā. Vispār ir ļoti labi nostādās kustības, nu es domāju, to salīdzinu ar augstiem plauktiņiem, ja? Bet tā doma nu tāda, ka 215 cm garam spēlētājiem arvien grūtāk ir iejusties basketbolā. Nav tikai vajadzīgs tipisks aizsargs, kurš tur vārds bums un kādu pareizie kaut ko domāties un iemetīs. Nu, Ventspilē, lai arī nav varbūt šobrīd ar tā komanda tāda šausmīgas spiedoša, bet tomēr izrādies pārāk ātri, Roberts Šelakars teica, ka spēlētājs pieteikoši gudrs, labi saprot sadarbības, var, bet grūti atrast viņam to nišu, kur tieši kā viņi izmantot. Tur ir žaudā atrast, viņš ir tieši jau Vācijā atradis darbi, tieši Vācijas pastarītība. Pagaidām es pat nezinu, vai ir spēlējis jau vai nav, bet atgriezies ir komandā, kurā viņš pēc tam ir jau bijis. Varbūt Bruno Petersonam veciem labajam draugam jāzvan, protams, Bruns jau beidzis karjeru, bet pabeidzot iepriekšējo domu, tas, protams, ironiski vairāk. Bet arī šobrīd, vai Bruno Petersons varētu spēlēt modernajā basketbolā, neesmu tik droši. Jā, nu tiesa tas pats, kas par Kašīro. Bruno vēl smagnējāks, nu, vēl izteikt tāds aizsargs. Kur vēl garāks pat. Nu, vienas kompetenāts, varbūt viena auguma, bet lēnāks, smagnējāks. Savulaik Bruno Petersons bija ļoti labs centra spēlētājs. Ventspils komandā, vēl Kārļa Mužinieka laikos. Tā kā. Nu, nevaram teikt, ka viņš bija komandas līderis, bet ļoti labi cementēja aizsardzību, savas lietas viņš darīja. Ja nāc pretīs tāds pats centrs, tad viņam bija tiešām grūti. Tād, ja ir jau nedaudz ātrāks, situācija mainījās, bet tikko viņam bija jāspēlē zem groz tūmā, tad viss bija kārtībā. Janiks Ēnoks, labs sārgājiens, Artūrs Pērseņš aizmet garām otro tālmetienu un tevis pieminētais Džokers. Pēter, precīzi no groza apakš. Nu, Kenenam vai Rāmovičam ir šī fantastiskā īpašība, ka viņš it kā nemanot. Padara savu darbiņu. Te viņš izcīna atlikt šo bumbu, te viņš gūst punktus. Par bieži vien komentējot ar mūsu kolēģi Artūru Šenku FF spēles, it kā nepieminam Bērāmoviču, apskatāmies statistikā, pēkšņi jau 10 punktus, 6 atlikšos bumbus. Tā kā viņš savu darbu padara nemanot, un tā ir meistrības pazīme. Mārs Gulbis ar tālmetienu atzīmējis, samazina līdz minimumu FF pārsvaru, bija jau Ventspiliekam atkal tāds problēmas. Iestrēdis uzbrukums, šoreiz izdevās trāpīt. Nu, nekur Vefs nav aizbēdz, vai tagad veiksmīgi Viljāms darbība aizsardzībā, Buķekovs pret viņu. Vēl viens Artūrs, un kādreiz ir bijis arī Ventspilī, Artūrs Strēlnieks pārkāp noteikums. Un bumba paliks Ventspils komandas rīcībā, pirms brīža Viljāms Lielis aizsardzībā pārtvērt bumba. Ja vispār Vef komanda ir šobrīd pasmēlusies, vairākas Ventspils rezervs, divi Artūri ir aizgājuši, nu savukārt Cānis Valters divus gadus atpakaļ vēl spēlēja. Vef Rīgas sastāvā, tagad jau otro sezonu Ventspilnieks, starp citu, kā atvērtēja Sandu otro sezonu. Pierast redzēt ir spēlētāji līderi, kurš tomēr regulāri tādu pierastot, varbūt tā pietrūks, bet, nu, protams, ir jau laikam labas spēles. Es domāju, viņš pats arī apzinās, ka viņš nav vairs tas jaunais čalis, kurš tagad skries un metīs spēlē pa 20 punktiem. Ir arī bieži vien, kad ir vajadzīgs vienkārši pieredzējuši vīru vārdus laukumā, tad viņš ir tas, kurš to komandu uzmudrinās, kurš pateica, ka jāsaņemās un turpinām spēlēt. Tā kā gan spēlētājs, gan bieži vien tēvs laukumā ir Sāns Valters. Nu, tieši tā arī pēc vecuma varētu jau būt vecākais brālis noteikti. Jā. Daudziem spēlētājiem bija, piemēram, Jānim Timam, kuram Sāns patiešām ir autoritāte. Un ņēma savā paspārnē Sansi, tikmēr Tīna man stāstu varos, lielisks piespēle un atletiskais Puķakovs skaist norībina Ventspils olimpiskā centra grozu. Jā, tad tas nebūtu dīvaini, tad Jānis Tīma pēc pirmā apļa bija viens no labākajiem FIBA izaicinājuma kausa piespēlētājiem. Pat dalī vien bija trešo vietu, tad tur kaut kā viņš nobrauc nedaudz zemāk, bet tikai atlēkšās būtu punktos, bet tieši piespēlēs. Tā kā ļoti universāls šobrīd sniegums ir no tīmas. Nu, par to liecina kaut kādā Baltijas basketbolīga statistika. Tur ir viss, tur ir 18 punkti, daudz bumbas, piespēles pārtvērts bumbas. Tālmetienu, nepavēlti, viņš ir novembra mēneša MVP. Lūk, minūtes pārtraukumu pieprasa tagad Ramūns Butauts. Ventspiliekiem vairākas veiksmīgas epizodes, savukārt
Vefa sasteigt uzbrukumu un paliek sausā komanda ilgāk laiku. Jaunā Škoda Octavia. Kvalitātes un drošības etalons. Škoda. Simply clever. Minūtes pārtraukums noslēdzies. Karsē meitenes savu šovu ir parādījušas. Un atgriežās laukumā galvenie aktieri. Abu komandas spēlētāji. Pēc nepilnām 8 minūtēm šajā mačā 13-10 vadībā Ventspils. Visu pirmo ceturto rezultāts gāja punktā, bet pēdējās izspēles veiksmīgāks Mainiekiem. Un Ramūns Būtauts pieprasīja pirmo pārtraukumu šajā mačā. 7 punkti pēc kāds. Ventspiliekiem bija 10-6 vadībā Rīdzinieki. Tagad Ventspilieki pārģēbuši vadību. Andrēs Pasečnieks pirmo reizi laukumā VF komandai. Nu, izskatās, ka Mārs Gūvs par viņu atbild. Krieti īsāks spēlētājs. Bet Viljams vēl bija beigspīga epizode. Labi piespēl Zaķi. Oj, oj, oj. Jānis Tim parādīja savus atlētiskās īpašības. Šoreiz gan tās neizpaudās parāk labā veidā. Gribēja akrobātiski raidīt bumbu grozā pēc izcīnīts atlikušās bumbas uzbrukumā. Bet pirms brīža interesanti nians. Šķiet, ka Kenans Baramovičs nebija izlasījis līdz galam scouting report, jo diez vai Ronalds Zaķis ir tas spēlētājs Ventspils komandā, pret kuru vajadzētu postot viens pret viens. Varējām redzēt, ka Baramovičam nebija īpaši lielas cerības iespiest Ronalds Zaķi grozu apakšā. Ronalds spēcīgākais centrs, ne tikai Ventspilī, bet iespējams šobrīd Latvijas basketbola līgā, tieši no latviešiem. Tā kā Baramovičam pirmajā piegainā nepārāk veiksmīgi. Skatīsimies, kā veiksies otrajā. Otrs piegājās uz grozu apakšu viņš nedodas. Brauc, bet iet uzbrūt, beigām uzbrukuma laiks, tālvet iet pār rokām un brauc trāp, izlīdzina rezultātu. Nu, ar pretornālu Zaķi būtu jāspēlē ar seju pret grozu, ko Baramovičs arī pēc tam darīja otrajā piegājienā, ko darīja tikko Brauns. Tā ir iespējams Ronaldu apspēlēt, 3 punktu vefam. Un Zaķi iespējams 3 punktu gājiets. Šķiet pasečīgs bija tas, kurš pārkāp noteikums. Tieši tā šķiet. Jā, tā ir paši, ka tā ir problēmas no vispār jaunajiem basketbolistiem pie vīriem. Viņiem pie zībītes krājās ātrāk, jo tomēr ar citām basām, ar citiem raksturiem ir jācīnās ne tikai uzņem groziem vispār laukumā, un tās pie zībītes arī krājas. Un šīs piezīmētas nevienmēr limitē pretinieks gūt grozus no spēles. Kā tas šoreiz notika? Ronalds Zaķis atkal atgriež vadību Ventspilīs, starp citu Pēter, runājot par jūsu komandu. Šobrīd lielākais prieks tieši ir man par Ronalds Zaķi atgriešanos tādā ļoti labā līmenī. Protams, Jānis Tīm progresē, bet tas vairāk mazāk man bija skaidrs, ka viņš to darīs. Šīs pagājušā gada, prezentot šī gada, ja pagājušā sezona drafts, viņam ir devis papildus impulsu pārliecībai. Bet tas, ka Ronalds Zaķis beidzot spēlē tā kā no lielās zīmēs gaidam, tas man patiešām priecē. Manuprāt, šī varētu būt labākā sezona Ronaldam Ventspilī. Tu pagaidā pilnīgi noteikti. Acīm redzot, Zaķis saprat, ka viņam nav pārāk daudz variantu, vai nu ir jāspēlē tiešām. Vai nu viņš spēlēs, vai arī komanda nespēlēs. Jā, un nebija vairs arī variantu. Nu, bija tā trauma smagā viņam, tad bija tā pārāk veiksmīga sezona, un tad vajadzēja atgriezties. Vajadzēja parādīt, ka es tiešām vēl varu, kad man var reiķināties, ka es esmu basketbolists tomēr projām. Un Zaķis šobrīd to tiešām dar. Iespējams, tas izlaukums uz izlases viņam, un tā psiholoģiski pozitīvi ietekmē. Un, kad es jau Zaķis šobrīd tiešām ir jā, pozitīvs padīgās pārsteigums, bet jā, pozitīvs. Nu, zinām, vairāk pārsteigums ir, jo tomēr tik labi, ka viņš spēlē, to es negaidīšu. Šobrīd viņš ir komandas līderis, stabilākais spēlētājs, no kura pienesums uzbrukumā un ar aizsardzību ar katrā mačā praktiski. Reti, kur spēle viņš ir patiešām tā bijis nemanāms. Nu, un, ja Ronalds tā turpinās, tad ļoti iespējams, ka nākamvasar šis uzaicinājums izlases pārvērtīsies arī par kvalificēšanos vai iekļūšanu atgriešanos sastāvā, tā kā tas bija 2010. Gada Eiropas čempionāta kvalifikācijas cīņās. Un Ronalds Zaķis atkal varēs palīdzēt Latvijas izlasē oficiālās spēlēs. Pašašķīgs met garām un Gūbs savāca atlikušo bumbu.
nav pārāk rezultīvs būs basketbols, bet atsim redzot, to arī varēja gaidīt. Jo gan jau, ka ap divi komandu treneri saprot, ka aizsardzība ir tā, kas izsīs šo te spēli. Pēdējais uzbrukums veicpilniekiem. Veicpilniekuši šeit ceturtdaļā. Pats Šiks neļauj Gulbim būt divas punktus no groza apakš. Paliek vēl nepilna sekunda Ventspils rīcībā. Lai palielinātu pārsvaru pēc pirmās ceturtdaļas, redzēsim, kā mainieki to izmantos. Leismējers Talmetiens vairogam! Nav precīzs, un pirmā ceturtdaļa noslēdzās ar divu punktu pārsvaru Ventspils komandai. Kopumā man šķiet ļoti labs organizēts basketbols, protams, ir kļūdas, bet jūt spriedzi, jūt cīņu par šo spēli, jo šai uzvarēja liela nozīme čempionāta kopvērtējumā. Tieši tā, VFM tikai viens aplis jāaizvada, tikai ar Ventspiliekiem ir divas spēles, viņiem, jo sevišķi svarīgi ir katrs kaut kādu neveiksmi, var pamatīgi ietekmēt pēc tam, kā spēlēs play-offos, kāds būs savu lauko priekšrocības. Kāda vieta būs LBL kopvērtējumā, tas var atstāt lielu iespēju pavasarī pēc tam. Tikmēr mums reklāmas pauzīte un atgriežīties jau pēc tās. Alus ar pārliecību. Недавно по телевизору видел, как животные рекламировали мотороллеры. Скажу, как есть. Они были очень убедительны. Да брось ты. Кто верит животным, разговаривающим в телевизоре? Я, например, больше слушаю рекомендации своих друзей. И тебе советую делать так же. Если для тебя важно мнение других, выбирай нас. Опросы показали, что 4 из 5 клиентов посоветовали бы нас своим друзьям. Деньги для современных людей. SMS-кредит LV. Atsācies ir otrais puslaiks. Jānis Bēziņš atklājas rezultāti. Daudz Leismējers savukārt noteikumus pārkāp. Tagad tāds notikumiem bagāts pirmais VF uzbrukums. Aizmet garām šie tiks tas bija. Daudz Bēziņš sauc atlēk šo bumbu un izlīdzina rezultāti. Bet tagad Artūrs Strelnieks ir pārkāps noteikumus. Un sanāciem tādu pļauku iesis Sandi Valterā. Protams, bijam apzināti, kad būtu cits sodamērs. Rezultātus tam mums atkal ir neizšķirts. Nu, pagaidām ļoti līdzīga cīņa. Pagaidām šī cīņa nepieviļ. Patiešām abas komandas ir noskaņojušās parādīt labu spēli. Un pats galvenais uzvarēt šovakar. Vairoks, pikenrola sadarbība ar Buķenko. Jāsaskatīties grūz virzienā. Aksels met, bet nepaspēja izmest laikā. Un 24 sekundes pārkāpums Ventspilī. Jā, arī pārāk veiksmīgs savainījās. Palika pret Niks sarežģīt. Apspēlēt viņš šodams kājās viņi varētu, bet nebija vairs laika, īpaši tur kādiem lieliem manevriem, bija jāizpilda metiens. Nekas prātīgs nesanāca Ventspiliekiem šeit tie uzbrukumā. Daudz Leismējers šobrīd ir Viljāms vietā saspēles vadītāja pozīcijā. Viņam tāda nepārāk veiksmīga piespēle vairogam, kas arī tās sekundes nodedzināja. Kādēļ Ventspiliekiem nesanāca uzbrukums. Tagad Leismējers pārķer piespēli. Uzbrukums rāpā, neskatās uz to, kā Arturs Strelnieks. Diezgan asi tā nospēlē, uzsit par roku, bet Gulbs saglabā līdzsvaru, saglabā Gulbu un raida to grozā no apakšas. Jautēc Māris Gulbs, vispirms agresīva aizsardzība, tieši viņš piespied Jāni Bērzīgi kļūdīties. Tikko Jānis bija paņēmis bumbu rokās pēc dribu, uzgāja aktīvi virsū Māris, izsit no līdzsvaru, jauno vefiet.
Diskanta piespēle, pārtvert bumbu lejasmēram, un Māris Gulbis pēc tam pabeidz ātru uzbrukumu. 2 punkti ar sodu. Sodmetiens arī ir grozā, Ventspils izvirdās vadībā 18-15, Ramonam Būtautam pēdējais. Bērziņa manevrs nepatīk, un Janis Čēnoks jau atgriezies viņu vietā laukumā. Ventspiliekiem jau tikai sezonu sākumā, vēl pirmsezonā pamatīgi savainoja vajā, ja arī Gulbis bija uz pāris nedēļām pēdu savainoja dēļ. Isis to ierīdz, un tā liekas, ka arī šobrīd jāieskied, te daudz ir bija ļoti labs viņš pirmsezonas laikā, bet šobrīd arī jāieskiedās, jāsijūt atkal spēli, tāpēc arī nav tāds stabils šis sniegums pagaidām, un šodien viss kārtībā pagaidām. Atbruņo Buķenko groza apakšā web un iespējas rīdziniekiem samazināt rezultātu starpī vai pat panākt nešķirt. Browns, pick and roll sādrības, sarežīs mētienas nav precīzi, Deriksnīgs veiklākais ciņā par atlakušo bumbu, un šoreiz meistarīgi viņš izprocē pretinieku uz noteikumu pārkāpumu. No spēles nebija iespējams Niksam reāli gūt punkts. Nāca tālkā Buķenkovam gūbs, bet Deriks savu panāk. 2 sodu vietu metienu Niksam. Šodien tā nepārāk labi viņam veicās ar sodu metieniem. Šķiet ir 1 no 3, ja viņš realizējas. Vai tieši tā? 1 no 3, ja viņš realizējas. Niks vispār izmets vienīgos sodu metienus web komandai. Šajā mačā nu jau 4 trāpīs, gan tikai 1. Ventspils arī īpaši daudz sodmetienus nometuši, 1 no 2. Tad abas komandas pārāk bieži sodmetienu līnijas pagaidām nav stājušās. Niksam precīzs otrais sodiņš 5 mēģinājumos. VF komandai 2 punktu deficīts uz tablo. To jau 1 metienu attālis Ventspiliekiem. Bija gan iespējas šo pārsvaru palielināt beigā Ventspils. Iespējams, kaut kur pasteidzās komanda, varēja nospēlēt arī prātīgāk. Bet nu tā vēle, protams, ir liela, tev ir kaut neliels pārsvars. Ātri to pārstāri pārveic punktos, protams, tāda vēlme varētu būt diezgan liela, sevišķi šādā te spēlē. Pagaidām tas nav nospēlējis Ventspiliekiem par labu, lai gan nevarētu teikt, ka ļoti Ventspilieks teicis, un ar pacietību būtu kāds grūzīgs problēmas viņiem. Roberts Stelakers vispār nav tāds tāds spēles piekritējs, kurā ir daudz avantūras. Tomēr lielākoties viņš savā karjerā ir spēlējis pie bijušās Dienaslāvijas treneriem. Armands Urlaps, smago sagadins. Šie treneri ir atstājuši iespaidu arī uz Robertu Štelmacheru. Treniņi ir diezgan gari, tu pats labāk pateiksi, fiziski intensīvi. Un, protams, arī spēle diezgan ļoti disciplinēta. Tāda avantūristiska spēle nav redzēta pie Roberta Štelmachera. Ne iepriekšējās komandās, ne arī tagad pie basketbola kluba Ventspils. Un to varam redzēt arī šajā mačā. Nu, pats saspēles vadītājs gal galā kārtību laukumā jābīl viņam būt. Tā kā. Jā, nu, Māris Gulbis teica, ka viņš tā kā viņš sādājas Ventspilī, viņš labu laiku neesot tik smagi pirms sezonas strādājis. Tā tas ir, jā. Tā tas te notiek. Tā man nodeva arī viņa jaunākais brālis Mārtiņš Gulbis, kurš šobrīd ir Barons Kvartāls komandas galvenais treneris, ka brālis esot zvanījis un pozitīvā ziņā sūdzējies, ka slodzes esot pamatīgs, ka tiešām treniņi ir ļoti nopietni un notiek kārtīgi gatavošanās. Un arī Māri nebija redzējis klātienē kādu laiku un spiežot pēc viņa ķermeņa apresēm, viņš ir kārtīgi pastrādājis. Palicis tāds nedaudz vieglāks. Nu jā, iespējams, tas bija tiešām iemesls, kāpēc Feiners nepalika Ventspilī, viņš vienkārši salūz šajos te treniņos jau bija. Kā teica Rauls Klēdītis, PK Ventspils menedžers ir balns priekšsēdētājs, tālākam tas avants skaitās. Nu, izpētījuši viņi ir kārtīgi. Video skatījušies, atsauksmes prasījuši, viss kārtībā ar spēlētāju. Ierodās Ventspilī un salūz. Tā gadās. VF komandā līdzīgs Niseklis bija sezonas sākumā, varbūt tur nebija fiziskās slodzes, varbūt tur taktiskā bagāža ļoti liela, ko prasīja treneris Ramūns Būtauts no Ganīla Vāla, no nigēriešu centra spēlētāja, kurš bija ņemts komandā kā pamatcentrs, kuram liela loma būtu, bet arī Lavāls apjuk un pazud viņam motivāciju, tādājas likt treniņos. Pēc tam, kad viņi noskatīja Philadelphia 76ers, ties, protams, NBA viņš neuzstiprinājās, šobrīd atrast darbu Itālijā. Nu, tā kā nav tik slikts spēlētājs, bet nespēja saprasties ar treneru Būtautu. Tātad ļoti labs pacietīgs uzbrukums VF-am. Bija vairākas iespējas kaut kā to noslēgt. Veriskējas komandas spēlētāji, Diks varēja uzbrukt no groza apakšu, tomēr izspēlē ārā. Tālāk piespēle Jani Čēlakam, brīvs tāvetietis krīt grozā un vairs tikai vietas punkts. Atkal Ventspiliek pārsars. Nekas, nekur intrigu nepazūd šajā te mačā joprojām. Viss ir turpat blakus un līdzās. Tā viens šķiet, ka līdz spēles beigām mums gaida šāds rezultāts punktā. Pagaidām plus viens Ventspilī. Valters atraujās, labi mājikustība, bet līdz mētienam Kristiņš Čenoks Sandu nepalaiž. Sands apmāna savu draugu un bijušo komandas biedru. Labs saurgājiens Sandim pirmie punkti šajā mačā.
atkal 3 punktu mārstās, bet nu jau Vefs ir ticis vienvērtienā tālumā, pēc tam bija pat plus 4, varēja būt plus 6 šie trenāros. Vefs turpin pakaidzīšanos, lai kā tas arī izklausītos, jo tomēr arī šajā spēlē, diem šaubām, Vefs ir tas, kas jāskat būt par favorīti, lai arī spēle būtu Ventspilī. Nu, te varētu teikt, ka Ventspiliekiem ir, ka Vefam ir slikt klājies Ventspilī līdz šim. Jā, nu Ventspilī katrā ziņā Vefam ir klājies krietni labāk pret Ventspili nekā Saldu, kur pēdējos trijos gados ir zaudējumi. Pēc tam otrajā aplī regulāri vēfieši ir spējuši tomēr atspēlēties un bieži vien arī izcīnīt laukumu spēļu priekšrocības finālsērijā. Bet varam redzēt plateoreiz, cik spēcīgs ir Ronalds Zaļs, Periksnīgs, 130 kg. Spēlētājs, ar kur noturēšana ir liels problēmas visiem F pretiniekiem VTB vienotajā līgā Eirokausa. Nespēju šoreiz apspēlēt Ronalds Zaļs. Ronalds savu pozīciju notur, Niks kļūdās, Ventspili iespēja palielināt pārsvaru. Kas arī tiesi, kur Rūstis Zaļs ir kļūst labāks, jo pēdējā sezonā kupēsies attiešanās no traumas, ja bija liels problēmas tieši ar šādā te piezīmē, ka viņš pagrūd kādu uzbrukuma piezīmes regulāri bija liekot bloks nepareizi. Tagad viņš tiešām var jūs, ka viņš jūtās labi, šāda piezīme, šāda kļūda arī mazāk. Šeit koncentrējās līdz galam. Ronaldam ir raksturīgs tas, ka viņš nostrādā labā aizsardzībā, piemēram, savus 7 sekundes mini duelu viens pret viens, un pēkšņi 8. Uzsit par rokām nevajadzīgi. Tagad viņš koncentrējas līdz galam, saprot, ka viņš ir ļoti svarīgs Ventspils komandai. Ja iziet Ronalds no spēles, tad garie spēlētāji ar vilu pieredzi praktiski nav. Jā, Artjoms Buķankovs ir, bet nopietnā līmenī šī viņam ir pirmā sezona. Ronalds savu lomu saprot. Sants Valters trāpī no tālās un tūlīt pat Džokers Bajramovičs atbildēja ar to pašu. Un nu jau Dībrauts lieliski spēlē aizsardzībā un Ventspiliek visā laikā zaudējuši 5 punktus. Nu jau Roberts Štelvahers sauc uz apspriedi savējos. Ir ko jautāt, ir ko runāt. Jā, nu patiešām šī spēle neliek vilties. Abas komandas vien otru cienīgas, neļauj atrauties. It kā Ventspils atraujās līdz plus 6, 5 atbildes punktu pēc kārtas no VF. Un nu jau Robertam Štelvaheram jāsasauc sapulcīt laukumalā. Ventspiliekiem Sants Valters 5 punktus pēc kārtas guva. Nu, tā noteikti ir labā ziņa, ja Sants golēja šajā spēlē spēlēt stabilu Ventspiliekiem. Jo mačā ar Tartu Rokšķiet arī tas bija viens no tiem momentiem, ka kaut kur pazūta tā ticība, jo vienkārši neatradās neviens, kas vienā brīdī tīma kaut kur nedaudz pavēlēt, vienā brīdī Zaļs, bet neatradās neviens cits tāds stabils palīgs. Un komanda vienkārši pazaudēja absolūtu cerību ticību, ka var to šo maču kaut kādā veidā laust. Tā kā ir vajadzīgi vēl kādu palīgu tiem stabilajām vērtībām šobrīd, un Tīma Zaļs vajadzīgs vēl kāds. Valters, kurš tagad ir atvēries, viens pret viens pret Artūru Bērziņu, sanzodās saurgainā, sarežģīts metiens, nav precīzs, nedaudz nepaveicās Valteram, bum, vairākas reizes domāja virs stīps, bet tomēr izdomāja caur tīkliņam neizkrist. Vērīgs brauz rāda, ka nav jāsteidz uzbrukums, jāspēlē pacietīgi, bet Viljams. Atsējām atpakaļ būdo Baramoviču un tā, bet viens vēlreiz pār Zaļs, tas nav precīzs. Pie būmas ir tīm, bet kā atkal Baramovičs bija diezgan labi atkal ieģējas pozīciju, nebija tālu. Arī varētu izcīrīt šo tālu ar šo būmu, bet tīm no vienu krastu uz otru krastu aizdodas. Un Jānim arī pirmie punkti šajā mačā, tā kā ierastie Ventspils klubu līderi bija nedaudz klusi kādu laiku. Valters tikko 5 gūmu, tagad atvērās arī Jānis un tagad VF atbildi. Artūrs Strēlnieks no stūra, arī viņam šie grozi pietiekoši labi. Zinām, tāpat kā viņa vārdu brālim Artūram Pērziņam, 3 punkti VF-am. Jā, katrs pa trīnītībai ir iebecs un tas tablo ir neizšķirts šobrīd. Ventspilnieki variants iespējas izvirties vadībā un Sants Valters turpina uguļot. Jebkurš, tieši vai reti kurš cits treneris zina labāk par Ramūnu Būtautu, ko nozīmē, ka Sants Valters atverās. Pie Ramūnu Būtautu Sanim Valteram labākās sezonas gan VF komandā, gan arī savulaikā ASK Rīga vienībā. Nu, tagad Ramūnam Būtautam savas labākās zāles agrāk jādabū pret sevi. Valters atvēries 7 punkti īsā laikā. Būri Ventspiliek labi zina, ko nozīmē labs Valters, kad viņš jau spēlē VF-ā.
pirmā finālsērijā, Ventspilsēta 7. mačā bija vadībā. Un tad īstajā brīdī izšāva tādu vīru kā Valters un piepeši aizmirst Velkalnieti. Bojans Pakičs. Bojans Pakičs piepeši izšāva tā, ka Ventspilsēta nebija vairs atbildēt. Tā bija 7. spēle. Un toreiz tiešām Ventspils bija vadībā. Bet tomēr 7. spēles galotnē vēl spēja atspēlēties izcīnīt pirmo Latvijas čempionu titulu. Jānis Tīma! Ļoti agresīvs caurgājiens no viena krasta līdz otram, kā jau tu minēji, Pēter. Šoreiz pret viņu pārkāpt noteikumu. Vīja Brauns bez žēlastības. Pats gadam apiedāts, bet nu šādu sādiem sitot bumbu. Ret, kad nedosim piezīmes, manuprāt, šādā te, par šādu te gājienu. Nu, turklāt Tīma jau bija domās jau ar triecienā no augšas. Loģiski, ka mēģina piezīmu apturēt. Sanāsties gan asi šoreiz Braunam. Nu, skatoties Jāni Tīmu vizuāli, klātienē arī šogad redzu šķiet pirmo reizi, kā viņš darbojas laukumā. Šķiet, ka Jānis ir palicis vēl fiziskāks, vēl muskuļotāks, ātrāks, atlētiskāks un tiešām fiziskajā ziņā vēl vairāk dominē laukumā. Nu, tāpēc spēlētājs ar... Tad vēl viņš paliek vecāks. Nu jā, arī tas. Jo ir 21 gads, nevis 20. Ar 21 centimetru spēlētājs ir labākais cīnītājs pat lēkšā bumbā Ventspilī. Tas arī liecina par viņu fiziskajiem gotumiem un jau pieredze prasma atrast vietu laukumā. Jenič Enoks, sarežģīta situācija, Artūrs Strēlnieks, tālmetiens, nav precīzs, bumba pie Pērāmoviča. Atkal Kenans ir īstajā vietā, īstajā brīdī, kā ļoti bieži šajā sezonā VF komandē. Tā vien liecina, ka ļoti labi atzīja fizikā ir bijis, viņš ātri izrēķina, kur bumba varētu atlikt pēc metiena. Tiešām ļoti viltīgs spēlētājs ir Pērāmoviča, atkal gandrīz viņš savāc šo neitrālo bumbu, bet tiesnes Andris Alkrogers. Fiksē, ka ir pārkāps noteikums Bērāmoļčs. Jānosauc arī šīs spēles soļi, ko esam izdarījuši. Papildus Andrim Aukrogaram, Ingus Baumans un Gartis Saliņš nodrošina šodien kārtību laukumā. Vēl tā jau piezīme norma ir sasniegt. Ventspilīgi ir tikai divas piezīmes un Aksels Vairogs var izpildīt divus sodu metienus. 2.25 mums līdz pirmā puslaika beigām. Pagaidām ļoti aizraujošas basketbols un laba atmosfēra Ventspils basketbola hallē. Un vairākus uz sodmetienu līnijas. Arī Aksels gūst savus pirmos punktus šī vakara cīņā. Pirmais viņam komandai 32. 5 punktu pārsvars Ventspilī. Un attiecīgi 2 Akseli un plus 6 Ventspilī uz tablo. VFB bija jau nesat mīnus 6. Toreiz izdevās ļoti ātri šos 6 punktus sadeldēt. Pirms brīža jau bija neizšķirts. Atkal tāds Ventspilnieku viļņa galā ir. Ir Čerks netrāp no tālās distances. Varbūt nebija tas labākais lēmums par uzbrukumu noslēgumu, tas sasteigts tomēr netiec. Un tagad ļoti aspār vēl viens pārkāpums. Un kādreiz trešo jau vēpstā bez žēlastības aptur Ventspilnieks groza apakšā. Nu varam jūs šo liecību par principalitāti. Tieši tā, varam jūs, ka kārtīgi cīņu laukumā vīri jūtas priedz, neko negrib atdot tāpat. Minūtu pārbraukums šajā brīdī. 2 minūtes un 5 sekundes jāspēlē pirmajā puslaikā. 6 punktu pārsvars Ventspilī. Uz kuru Eiropas valsti doties nākamajās brīvdienās? Uz Ventspili. Tā lepojas nevien ar brīnišķīgo zilā karoga pludmali, bet arī ar savu naudu, laika joslu, valodu un vēstniecību. Un ar īpašu drosmi būt atšķirīgai. Mājīga ģimenei un draudzīga biznesam. Krāšņa un vienmēr mainīga. Pie mums katrs ir gaidīts. Atklāj Ventspili ikreiz no jauna. Laikā otro reizi Akselim Vairogam jāstājās sodu metienu līnijas. Pirms brīža Kristaps Jeričēnoks apturēja viņu ar tādu Jāņa Laks vārdā nosaukt noteikumu pārkāpumu. Kārtīgi play-off piezīme, kas nosaukt slavenā Jāņa Laks vārdā. Jā, nu,
no Mārtiņa, kas Ventspilnieku rindās ir, tā es redzēju, tās ir asas noteikumu pakāpums. To viņš no tā nav paņēmis, lai gan šajā mūsdienu basketbolā riskāta šādā piezīmē. Nu, aizrauties var ātriedzīvoties nesportiskās piezīmēs, bet daudz iegāstu komandu. Kļūdās vēp laukuma centrā, jāuzteic Buķankovs, kurš agresīvi nospēlēja sardzībā pret Vairāmoviču un piespiež kļūdīties Braunu. Ventspilī 6 punktu pārsvars, jāspēlē nedaudz vairāk, nedaudz mazāk par 2 minūtēm. Viljams atgriezies laukumā. Pikino nav sadarbība ar tīmu, tagad tas pats ar Buķankovu. Vērta kombinācija Ventspilnieku. Buķankovs atgriez apakšs, neveiksmīgs mētiens, bumbu pie Vairāmoviču, Viljams pārkāps noteikumu. Izrauk. Viljams ārā būba Rāmačā no rokā, bet nu pirējais arī kā gabalīgo rokas paķēs līdzi. Un fiksācija noteikuma pārkāpums, un Ventspilniekam tikai trešais noteikuma pārkāpums pēdējā soli, bet ir nesakos, lai gan jāspēlē pavisam maz ir pirmajā puslaikā. Minūte 35 sekundes, Vepam kādu laiku jau gan ir piezīme norma. Vispār otrā ceturtā daļa vairāk ir Ventspils zīmē. Rezultīvāks basketbols, Rāmačs groza apakšā pret tīmu savu panāk. Kenans Berāmovičs ir stabilākā opcija Vēf komandai uzbrukumā, viņam 7 punkti šajā mačā. Bija atkal Ventspilniekiem iespēja nostiprināt savu pārsvaru, neizmantoja, vairākam neviens solvēties neiekrīt, pēc tam nesatmīgs Buķēko metiens, bet nu pārsvars joprojām ir, un tagad mēs mēs vēl palielināt. Gulbis nemet šoreiz tā metien, iet uz apakšu, tur Berāmovičs, Gulbim jāmet. Mārs to arī dara, pagājušās sezonas Latvijas basketbola līgas tālmetienu Karels. Zvaigžu spēles tālmetienu konkursā tieši viņš uzvarēja, šoreiz neveiksmīgs mētiens. Sāksies jau pēdējā minūte pirmajā puslaikā. Un Ventspils komandai 4 punktu pārsvars, Vēfam iespēja šo starpību samazināt. Labi Bairāvičs! Atrod Janiča Ēnapu, Janiča Ēnaps vēl labāk atrod pēc tam Bērziņu. Nu jau Robertam Štēlmakaram jāprasa ir minūtes pārtraukums. Nesanāca Ventspilniekiem bedz, izvirzīties lielākos plusos, nedzot turiet tos, kas bija. Jā, nu jāuzteica šoreiz VF komandas spēlētāja meistarība. Labi strādāja Ventspilnieku aizsardzībā, labi viens otram palīdzēja, bet šoreiz Berāmoviču un Janiča Ēnok piespēja izūt, panāca savu. Nu, basketbols ir tā konstruēta spēle, ka vienmēr izcils uzbrukums apspēlēs izcila aizsardzību. Minūtes pārtraukums šajā brīdī Ventspilī. ...39,4 sekundes pirmajā puslaikā. Ventspilniekiem tikko bija plus 6, nu vairs tikai plus 2. Reiz devās, nu pagaidām nevar tā teikt, bet nu varēja noteikt uz tādu augstāku pacēlumu viļņu. Ventspilnieki noslēdz šodien pirmo puslaiku. Tagad ir Vēfam izdevies nedaudz atgūties, arī pēc minūtes pārtraukumiem. Ventspilnieki uzbrukumā, bet kāds laiciņš paliks arī Vēfam savām uzbrukumam. Gulbīs saņēmis bumbu, tālāk Viljams. Ronalds Zaits veido aizsegu. Viljams labi piespēle, tomēr nedaudz neprecīzi. Tā kā jāņem man savu vādu atpakaļ, nemaz tik labi šī piespēle nebija, nespēja šo bumbu noķert Māris. Paliek 21 sekundi VF komandas rīcībā, lai samazinātu rezultātu starpī, vai panākt nešķirt, vai pat izraut vadību pēc pirmā puslaika. Pavisam normāls uzbrukums, no Ventspilniekiem viena piezīme vēl ir iespējas pārkārt vēlreiz noteikumus bez sankcijām, bez sodmetieniem. Ja Vēfs uzbruks ilgu, došai, ka tā arī būs, bet jau Ventspilnieki centīsies izmantot šo te opciju. Brauns 10 sekundes uz tablo, un tūlīt jāsāk kaut kas darīt. Lēsmējers gudri pārkāpt noteikums, apzinoties, ka tā ir tikai ceturtā komandas piezīme Ventspilī. Otrajā ceturtdaļā sūdmetiem vēl nesekos. Pietiekoši daudz laiks sevi ir atņemts Vēfs komandai, no 21 sekundes palikuši tikai 6, bet nu vairs pārkāpt noteikums nevarēs. Nu, laiks pietiekoši ne kaut ko normāli izspēlēt, nu, izvirzināt rezultātu Ventspilniekiem, izvirzītos vadībā. Jani Čēnoks, bet vairogi iet uz apakšu, pats met sarežģīti, un būt pie tīmas. Un tīmas pētiec pagalam nesekmīgs. 33-31 pēc
pirmā puslaika. Aizraujoša spēle. Varbūt nedaudz pārsteigts, bet ļoti ilgu laiku Ventspilē Turas vadībā. Bija arī 6 punktu pārtraukums, varēja būt pat 10 plusos. Pagaidām plus 2. Vēps parādīja, ka nav jau tā, ka viņi absolūti negribētu šo te spēli vinnēt. Divreiz nācās ķert minūtes pārtraukumu, bet tas ar to izdevās tomēr spēli nedaudz izlīdzināt. Plus 2 gadu Ventspilniekiem. Edgars noķērs ir šķiet Jāni Bērziņu, līdz uzzināsim, ko Vēps uzmucējs domā par šo te spēli. Pārstāvs ar mani kopā. Pasaka, kāpēc šī spēle tomēr ir tik smagnēja? Es domāju, ka Ventspils tā zālē spēlēja ļoti labi un pēdējais zaudējums viņam liks saspurot. Paši mēs pieļaujām muļķīgas kļūdes, tā skaitā es vairākas. Es domāju, jāaptur arī viņa ātrie uzbrukumi un tad būs spēle mums pa labi. Pašam arī spēle neiet, kas otrā puslaikā jāizdara labāk gan tevi individuāli, gan komandai kopumā. Es domāju, drošāk jāspēlē un mazāk kļūdes komandai. Paldies, Jānis Krenbie komandas, tas bija Jānis Bērziņš. Pēc pirmā puslaika Ventspilnieki ir labāk ar 2 punktu pārsvaru, aizraujoši saspringt kārtīgi play-off cienīgi cīņu laukumā, cīņu par pirmo vietu Latvijas basketbola līgas kopvērtējumā un par mājas spēļu laukuma priekšrocībām teorētiskajā fināla sērijā. Tā kā arī otrais puslaiks visticamāk būs tieši tāds pats. Neliela pauzīt mums, aptuveni 12-13 minūtes un tad būsim atpakaļ uz otrām 20 minūtēm. Jaunā Škoda Octavia. Kvalitātes un drošības etalons. Škoda. Simply clever. Недавно по телевизору видел, как животные рекламировали мотороллеры. Скажу, как есть. Они были очень убедительны. Да брось ты. Кто верит животным, разговаривающим в телевизоре? Я, например, больше слушаю рекомендации своих друзей. И тебе советую делать так же. Если для тебя важно мнение других, выбирай нас. Опросы показали, что 4 из 5 клиентов посоветовали бы нас своим друзьям. Деньги для современных людей. SMS-кредит LV. Uz kuru Eiropas valsti doties nākamajās brīvdienās? Uz Ventspili. Tā lepojas nevien ar brīnišķīgo zilā karoga pludmali, bet arī ar savu naudu, laika joslu, valodu un vēstniecību. Un ar īpašu drosmi būt atšķirīgai. Mājīga ģimenei un draudzīga biznesam. Krāšņa un vienmēr mainīga. Pie mums katrs ir gaidīts. Atklāj Ventspili ikreiz no jauna. Aizklāstais kļēt, smaira, apīgu ziemā.
Atgriežamies Delfī TV uz otro puslaiku. VF Ventspils komandoja liep pēc pirmā divu punktu pārsvars Mājniekiem 33-31. Pirmo ceturtdaļu Ventspils uzvarēja ar 15-13, otrajā rezultāts 18-18. Nu kopumā pagaidām toni šajā mačā vairāk uzdod Ventspils. Divas reizes Ventspilnieki atrāvās līdz plus 6, bet VFieši nekur tālu pretiniekus nelaiž. Uralauts Zaķis atklāja šī te puslaika rezultāti pēc tāds elegants saspēles. Divi bijušie komandas biedri satikās zem groza, Ronalds Zaķis izrādījās precīzi, lai gan Arturs Bērziņš centās traucēt viņam, nu tā noteikuma robežās. Eni Čenoks apturēts, tīma pārtver bumties ar kāju, līdz ar to tiks atjaunos 14 sekundžu laiks. VF komandai, nu varējām redzēt, vīru duels gaisā, Zaķis pret Bērziņu un Zaķis šoreiz bija veiksmīgāks, patiešām ļoti tāda skatām jaudīga epizode. Ventspiliekiem 7 pārķertās būs pirmajā puslaikā, VFM 9 kļūdes kopumā. Un tas arī tas, kas ļauj Ventspiliekiem šobrīd turēties vadībā. Tieši tādiem ar pārķertā bumbām ar ātriem uzrakumiem Ventspiliekiem izdevās atrauties, attālināties. Tiesa nu, to pārsvaru noturēt nav pagaidām izdevies. Vefs Allaž atrod kā atspēlēt netu līdzīgi kā Ventspilieki pirmajā ceturtdaļā.
kad Vēršs tika priekšā, atrad veids, kā atspēlēties. Bet Jānis Bērziņš to labai tie līdīs stāsies. Jānim Bērziņam šī spēle nepārāk izdevusies pagaidām. Divi punkti, viena atlikusī bum, divas kļūdes. Jānis jau intervijā pēc puslaika teica, ka arī pašam pirmkārt jāsaņemās, un pēc tam arī komandai nevar būt tik daudz kļūdes, pa kurām tu minēji jau Pēteri. Un šajā ātrē pretsbrukumā esot galvenais iemesls, ka pēc Ventspils ir vadībā, to varam arī secināt gan pēc statistikas, gan arī atceroties pirmā puslaika bildi. Tā kā redzēsim, vai Vēpam izdosies rūpīgāk attiekties pret bumu un tik galā ar Ventspils agresīvu aizsardzību. Ventspilī tāds uzbrukumā, jā, atstība Zaķī piespēlē. Zaķis pēdējā laikā, kādreiz Spirbete bija aktīvāks, pēdējā laikā ar tāmetieriem izceļās ļoti reti. Nu, iespējams, tas tāds Roberts Štēlakē norādījums. Bet tikmēr Puķekovs pustālo metienu realizē, un Ventspiliekiem 5 punktu pārsvars. Lieliski Jāņa tīmas piespēle, parādās arī tevis minētais tīmas piespēlētāja talants. Šodien jau ceturtā, viņš ir atkal līderis Ventspils komandā rezultīvajās piespēlēs. Līderis atlikušajās bumbās 5, un punktos gan vēl nav labākais, bet parādās arī šajā mačā Jāņa vispusība. Jāni Čēdoks. Gaisā sadurās ar Zaķi, bet tomēr tas netraucē viņam nogādāt bumbu grozā. Atkal 3 punktu pārstās Ventspilniekiem. Ventspilnieku uzrukumā. Neļauj brauc Viljamsam atbrīvoties. Tagad Viljams bumbu tomēr saņem. Zaķim piespēle. Un Zaķis šietam drošāko veidu atrad, kā nogādāt bumbu grozā. Pavisam viegli un bez problēmā, bet tomēr pamanās netrāpīt no groza apakš. Bet tī Braunam iespējams panākt izlīdzinājumu uz tulīti. Vēp komandas pusē varētu būt tomēr pieredze augstāk līmeņu mačos, un ļoti bieži šajā spēlē Ventspils tā kā atraujās, viņiem ir iniciatīva, bet vēpieši izmanto katru Ventspils kļūdu un liek par to maksāt arī. It kā bija jābūt plus 5, tūlīt būs neizšķirts, jo Zaķis savu iespēju labi nerealizē, bet D. Browns savu par spīti piezīmē realizē. Jānim tīmam trešā piezīme tā. Viss otrais puslaiks principā vēl priekšā. Tas tāds ir liels trauks uz Zaniču Ventspilniekiem. Un, lai gan es īsti neatceros tādas daudz spēles, ka tīm būtu pabeca spēle ar 5 piezīmēm. Bet nu šoreiz iespējams cits arī pretinieks, cits spriedz laukumā. Iespējams, ka Robertam Štelakšiem drīzumā nāksies pasēdināt malā Jāni tīm uz kādu laiku. Pārts ar bumbu, bet ar kāju Derik Sniks. Arī 14 sekundes tiks atjaunots uz Ventspils uzbrukumu laiku. Pirmās 2 minūtes nospēlētas otrajā puslaikā. Turpinās tāda bezkrumpurumīs cīņa laukumā. Var just, ka nav gluži šī parasta spēle kalendārā, ka ir. Abi komandas spēlētāji, to varbūt viņi neatzīs, bet ievilkuši kalendārā, kā? Sākadais datums? 8. decembrī. Kas tad nenotiek? Redzēju, sakot, 7. decembrī būs kārtīgi jāpastrādā. Deriks Nīgs pāķi ar būvu neskien ātrajā uzrakumā un ietriec vēl no augšu beigās. Nu, Ventspiliekiem tāds labs 4. sākums. Tagad ir tāds, sako, bedri šim sākumam. Vēps jau vadībā. Viljams no tālās distances neprecīzi, Niks savāc atlikušo bumbu un Vēps jau skrien, starp citu Niks. Izskatās ļoti liels un smagnējs, bet priekš savu augu viņš ir pietiekoši mobils. Piemēram, spēlē pret Neptūnas VTB vietotajā līgā. Viņš divas reizes pat šādi aizskrēja ātrajā pretsbrukumā un iedankoja viens pats pret grozu. Tā kā Niks priekš savas komplektācijas ir ar pietiekoši veiklām kājām. Artūrs Bēziņš nopelna pirmo piezīmi, bet pārāk, nepārāk... Prātīgi viņš to darīja, nopelna arī nesportisku piezīmi pereizi. Mēģināja apturēt ātro uzrakumu, bet nevis spēlēja bumbā, bet kaut kur korpusā. Nu, pēdējā laikā šādos gadījumos regulāri tiek piešķīrts nesportiskās piezīmes, tāds ir arī tagad. Un Valters uz sodmetienu līnijas. Sands gūst savu 8. punktu šajā mačā. Tieši viņa ofensīva otrā ceturtais pirmajā pusē uzsāka Ventspils pirmo izrāvienu. Tā kā Sands ir agresīvs, ir noskaņojies 9 punktu viņam šajā mačā. Ventspils atkal panāk neizšķirt. Divreiz bumba palēkā tā pa stību, tomēr atrod ceļu caur tīkliņu. Rezultāts neizšķirs, Ventspiliekiem iespēja vēl pie ekstra punktiem tikt pēc tam, ka despotiskā piezīme tika fiksēta Bērziņam. Ventspils uzbrukums turpinās tīmā. Gribēja teikt labi piespēli, bet beigās tomēr nesaprotās savā starpā tīma. Ar Valters Sandis piemāna gan Vēp spēlētājs, gan arī savus partnerus. Tīma jau tev, kur Sandim jābūt. Sandis beigās pārdomāja, bumba nonāca Niks rokās. Bērziņš pats spēlēs un netrāp, it kā no labas situācijas, kā būs atlikušā bumba. Bērziņš labi pacīdās un nogādā uzvārdu brālim Artūram bumbu. Gandrīz notriec no kājām Roberts Štelmacher, bet viss beidzās laimīgi Ventspils komandas galvenajam trenerim. Ventspils brīvos pārvaldes reklāmas plakāts tikai nedaudz tiecas, bet nu, tur līdz tās uz kājām.
Tā kā tiešām komandas cīnās laukumā, par to varējām redzēt arī pēdējā epizodē. Juniors Bērziņš 20 gadu vecumā negriež ceļu pieredzējušākiem sāncenšiem. Vefam 20 sekundes uzrukumā. Tiks ar bumbu, tālu no groza, meklē iespējas, jā, tagad Braunam. Nospēt Viljams. Bērziņam. Kaskarš Artūrs un Artūrs ieskrūvē. Bumba no tālās distances grozā, plus 3 vefam. Tieši tā, labs apzīmējums tev, Pēter. Bumba negribīgi, bet tomēr iekrīt. Grozā izkrīt sauri tīkliņam, Artūram otrais precīzais tālmetiens šajā cīņā. Un vef palielina pārsvaru, plus 3. Valters kļūdās piespēlē Artūram Bērziņam. Artūrs vairs nespēlē dzeltenajā komandā. Un pretsbrukumā jau rīdzinieki. Un Robačs Telvakers jau ar skaļu evu. Papasīgi galdījām minūtes pātraukumu būs. Ko jāapludāties ar komandu, varbūt, ka mainīs viņš savu nodomus, ja Ventspilnieks tagad veiksmīgi uzbruks, ēdu zini. Bet skaidrs, ka nav pārāk labs sākums Ventspilniekiem, tomēr otrajā puslaikam vajag savākt komandu. Buķankovs atkal riskanti piespēle VF komandu pielikusi aizsardzības agresivitātei otrajā puslaikā. Ļoti bieži sēd pa saņemšanu, vairākas bumbas jau ir pārtverts, tagad arī neizdevās pārtvert, bet Ventspilnieki kļūdās un ir šis treneri Roberts Štelmacher pieprasītais minūtes pārtraukums Ventspilī. Jā, pārkārtojas, jāuzlabo sniegums abos laukuma galos. Ļoti dusmīgi Štelmachers ir sagaidījis savu piecinieku. Būs kārtīgi suta. Ļoti enerģiski Ventspilnieki vidūtas pārtraukums noritēja. Likās, ka aizdegsies tu līdās dēlī, cik normāli Šelvakars enerģiski zīmēja uz tā. Došu vien lietas, ko viņš bija zīmējis arī pirms tam, ko komanda bija aizmirsus. Redzēsim, ko šis vidūtas pārtraukums mainīs Ventspilnieki spēlē un vispār šādā mačā. Janič Enoks, Brauns, Artūrs Bērziņš, Caurgājiens. Pret viņu noteikumu pārkāpums Viljamsam un turpināsies VF komandas uzbrukums. Ventspilniekiem jau ceturtā komandas piezīme. Trešajā ceturtdaļā salīdzinājumā VF-am tikai vien. Jā, līdzīga situācija, bet tikai pilnīgi pretēji bija otrajā ceturtdaļā. Tagad jūtam problēmas Ventspilniekiem. Kaut kur pazūdus tas spēles dzīpariņš. Kaut kas ir noīries, neizdodas nekā attapties Bērziņam. Vēl vien labu epizodu. Ja pirmais puslaiks ne pārāk veiksmīgs bija Jāni Bērziņam. Tagad bija laba epizoda bija aizsardzībā, piespiedu viņš tībā kļūdīties, nu, tagad arī 2 punkti. 5 punkti kopā Jānim, interesants vispār šis duels abos laukuma galos, tīma pret Bērziņu. Latvijas basketbola nākotnes, trešie numuri, viens pret otru. Ja varētu salīdzināt šos spēlētājs, tad šobrīd tīma noteikti ir labāks spēlētājs aizsardzībā, fiziski spēcīgāks, nobriedušāks, atlētiskāks. Kaut gan lēciens arī Jānim Bērziņam ir. Ļoti solidā līmenī. Es teiktu, ka uzbrukuma arsenāls šobrīd Jānim Bērziņam jau ir lielāks nekā Jānim Tīmam. Līdzat epizodes ap groze. Viens no Bērziņiem pārkārt noteikums. Vecākais Bērziņš Artūrs uzņēmās atbildību. Un redzam, tiesneši arī ir iedevuši viņam tiešā piezīme. Ļoti tā uzkrītoši viņš rādīja tiesnešiem. Es biju vainīgais, man lūdzu sodiet. Viņš saprat, ka tā viņam ir tikai otrā, savukārt Jānim tā jau būtu trešā piezīme. Tā kā aizstāv viņš savus komandas biedrus un rūpējās arī par komandas interesēm. Vairāk spēlētāju mājas VF komandā. Arī Ventspilī, vairāk ienāk spēlē, nomaina tīmu, savukārt VF-am. Artūrs Strēlnieks un Kenens Bairāmoņš iesaistās spēlē. Bet Ronalds Zaķis solmetē līnijas. Tiesneši nospriet, ka tur jau bija gadrīz metiens. Tagad Zaķim divi solmetē ir jāizspēlē. Zaķis realizē pirmo solmetienu.
Ronalds ir atkal iespējams labākais atkal Ventspils komandā. Stabili gūst punktus, šis jau ir 11. Komandai 41. Tā kā Ronalds savu ir panācis atkal. Divu veiksmīgs uzbrukums, precīzi sodmētien. Tiešām liels prieks par Ronaldu spēli jau, kuro maču šajā sezonā. Dīvi Brauns atkal diriģē VF uzbrukumu. Nu jā, Ventspiliekiem ir problēmas garā galā, Rīzniekiem savukārt īsti nav Dīvi Brauna aizvietotāji. Nu pagaidām to laikam tā īsti izjust nav sanācis, bet nu zin, kā sezonas turpinājumā. Iespējams, ka būtu jāmeklē šeit kāds pakodarājums Rīzniekiem. Ļūda! Nesta bumbu fiksēta Viljamsam. Neveiksmīgs dribbles, nepietiekoši tehnisks. Un, protams, ka Viljams padiskutē ar soģiem, nepatīk nevienam spēlētājam, viņam fiksē šādu pārkāpumu. Roberts Felmachers arī nedaudz presē Ingus Bauman. Bet, nu, neko darīt. Tehniskā kļūda fiksēta Ventspils komandai. VFM iespējas palielināt pārsvaru. Jani Čenoks no tālās distances, neprecīzs stāvmetiens, bet netiek atbaļķēts Niks. Ļoti labi ieņēmīgas pozīcijas zem groza, tur jau zaķim vairs nekādu iespēju kaut kā noteikumu robežās patraucēt VF centram, protams, nebija. Ventspiliekiem atkal 5 punktu deficīts. Tagad jau lielāko daļu otrās ceturtais steidzās pakaļ VFs Ventspilī, tagad Ventspiliekiem jāsteidzās pakaļ VFam. Ir iebuksējusi nedaudz Ventspils komandas spēle trešajā ceturdaļā. Trešo ceturdaļā ar rezultātu 15-8 uzvar Ventspils. Esamies VF, Ventspilī 6 minūtēs 8 punkti, tieši uzbrukums ir apstājies. VF aizsardzība palikusi agresīvāk, to mēs jau redzējām. Vairāks pārtverts bums, tā kā jāatrodās ir Ventspils komandā līderi, kas ar nestandartu gājieniem spēs uzlaust šo VF aizsardzību. 3 sekundes, tikai mēs uzbrukumā. Un izprocējums piezīme Gulbis Bairāmovič. Pieredz, protams, Bairāmovičam, bet nu Gulbis jaunāk nedaudz ātrāks. Un te arī piezīme. Bums paliks Ventspils rīcībā. Ceru tā piezīme VFam, tagad apas komandas tiks sodītas ar noteikumu pārkāpumiem. Nu, 4 minūtes gadrīz jāspēlē šajā te ceturtdaļā, tā kā tagad tas tāds būtisks moments tomēr. Un atkal kļūda Ventspilniekiem. Valteš gan izglāba komandas biedru. Vairums no tālās un prātā. Vietsvarīgs stāvmetiens Ventspils komandai, kas samazina rezultātu starpību līdz mīnus 2. Tā kā Aksels Vairogs arī šodien spēlē pietiekoši solīdi, kas ir svarīgi Ventspils komandai. Ja Aksels vēl var trāpīt no distances, tad parādās vairāk elementu, vairāk dimensijas, cits dimensijas Ventspils komandas uzbrukumā. Un vispār kopumā, kā šis uzbrukums izveidojas, gadrīz tik pazaudēt bulba. Un beigās tas tomēr pārvietās 3 punktos, tāds psiholoģiski varbūt arī tāds moments komandai, kur dzerās pakaļ, kurai ļoti daudz kļūst, pēc tam ir jau salīdzinoši daudz, pēc tik īsti laika ir bijuši kļūts un tik daudz problēmas uzbrukumā. Bet tagad Viljams netiek līdz Dīvi Braunam un būs 2 soda metien VF leģionāram. Pasešnieks nomaina Niksu, Deriks labi pastrādājis, ir tīpaši 3. ceturdaļā, gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Tagad redzēsim, kā veiksies Andžejam. Andžejs pirmajā iznācienā nepārāk pamanāms, 2 minūtēs, neguva ne punkti, izcīnī vienu atlakšo bumu, pārkāp vienu noteikumu pārkāpumu un vienu blokšotu uzlika. Bet kopumā, protams, ka treneris Butauds gribētu no Andžeja produktīvāk sniegumu, bet jāatgādina, ka viņam ir tikai 17 gadi. Vīri basketbolā jāiejūtso. Viens no 2 solmetieniem precīzi Braunam, tā kā Ventspilnieki ir vienu metienu attālumā. Dodas deudēt šo te savu punktu deficītu. Viljams ar bumbu, Aksels pras uz šeit maliņā bumbu, līdz jau tā netiek piespēlēt. Un es tad sarežģīt risinājumu beigās izvēlas Viljams. Nu jau teica, ka gribās to viņa angas arī tādu uzrakumā, bet šis to šeit nebija tas veids, kā izpelnīties plusiņas. VF atbildi, Jani Čenoks saņem bumbu, spēlē 1-1 pret vairogu, bumbu tiek pazaudēta. Un Ventspils pret uzbrukumā ieskrējies Valters. Viljams redz, ka VF iešlaiz taisīgi atgriežušies aizsardzībā, nesasteidz savu izspēli Ventspils. Pick and roll sadarbība, vēl ielaucis, caurgājiens neveiksīgs, bet tas nav atsvāķi! Skaists follow-up dunks. Un Ventspils samazina rezultātu starpību līdz minimumam. Guluši kā volejbolā zaicināt iesit ar vienu roku iegremdēju bumbu grozā. Tas bija skaistākās epizodes arī mačā ar Igauņiem. Divreiz zaķi šādā te veidā pielaboja neprecīzs metiens. Divas gaišas epizodes šeit spēlē, kur tika kaut pārāk gaišu atrast, diezvēl nevar. Tā kā ar divām epizodēm gaišām spēlē vien nepietiks, lai uzvarētu. Šajā spēlē tomēr jau ir vairāk pret VF komandu.
Ventspilnieki jau ir atgriezušies cīņā. Mīnus viens vairs tikai mājiniekiem. Turpinās VF uzbrukums. Valters pirms brīža izsīt bumbai Rāmovičam. 6 sekundes vēl VF rīcībā. Bērziņš, caurgājiens Jānim. Sarežģīts metiens, nav precīzs. Bumba pie Sanda. Un Valters jau ieskrējies. Nu, turpinās šī viļošanās šīs dienas mačā. Te uz viļa gala ir viena komanda, te otra komanda. Redzēsim, kas būs, kad būs izspēlēts 40 minūtes. Pagardājums. Jāatgādina, ka Ventspils komanda šajā sezonā izspēlē divus aplis ar visām vienībām. Bet tikai vienu, izņemot ar Ventspilu divus aplis. Kopumā spēļu skaits Ventspilī daudz lielāks, tā kā Ventspils komandai var pietikt tikai ar vienu uzvaru par VF komandu. Un starpībām nebūs tik liela nozīme, ja Ventspils uzvarēs visas pārējās spēles un otrajā aplī, piemēram, zaudēs VF, Ventspils tāpat būs pirmie, tā kā šis zaudējums var būt sāpīgāks VF komandai. Valters savā stilā mēģina noslēgt ātro uzbrukumu ar tālmetienu, bet netrāp un bumbu pie VF, tāds, kā mēs teikt, zirgu skriešanās sacensības vienu minūti, ātrāms divas komandas cenšas uzbrukt, pagaidām rezultāts nav mainījies, un Bērziņam kļūda. Kārtējā kļūda Jānim. Jānim šodien nestabilu spēli, te ir žilbinošs epizodes, apspēlē viņš viens pret viens tīmu, skaists caurgājiens, trīs kļūdes arī šajā mačā, un VF paliek plus viens. Minūte 13 jāspēlē trešajā ceturdaļā, Ventspilī iespējas atkal izvirzīties vadībā pēc ilgāka pārtraukuma. Kuķekovs un tīma atgriežas laukumā Ventspilniekiem, Zaķis ar Viljāms devušies atpūsties. Neļauj pasačīgs saņemt bumbu Buķekovam, tagad bet Bēziņ Gulbis. 5 sekundes uzrukumā, tīpā, ārā vairogā, un trīs punkti. Aksels Vairogs lieliski iesācis spēlē trešajā ceturtgaļā, divu tālmetienu pēc kārtas. Un Ventspils vadībā 49-47, 35 sekundes jāspēlē trešajā ceturtgaļā, nu šī spēle patiešām pagaidām ļoti laba. Ventspils publika neapmierināta ar to, ka nav fiksēts. Divreiz driblēts Braunam. Arī Robert Štelvakers, protams, to paši rāda. Izskatījās neveiklis kaut kas Brauna darbībās, vai tur bija tehniskais braids. Būtu jāredz šī situācija vēlreiz, bet pēc tam noteikumu pārkāpums fiksēts pret Bairāmoviču. Kenans jau nostājas uz sodmetielīnijas, bet varat dzirdēt, kāds troksnis Ventspils olimpiskajā centrā. Ar vairākam veiksmīgu epizodēm pamodinājuši tribīnes ir Ventspilnieki, bet nu Bairāmovičs it kā nedzird šo te atbalstu un šo te troksni. Pietiekoši daudz viņš jau šāds te trokšņi no trakārs noteikti ir dzirdējis. Rāmoviņš realizē abas sodmētienas un rezultāts neizšķirs 49-49. Nu, vienalga kā beigsies pēdējās 25 sekundes trešajā ceturtajā, skaidrs, ka viss šajā mačā izšķirsies ceturtajā ceturksnī. Vairogs, bet viņš strēlnieks. Vairogs ilgi driblē. Leismējeram. 3 sekundes, Leismējeram tālmetiens. Trāpa Leismējeram! Arī Dāvin pirmie punkti šajā mačā un plus 3 Ventspilī Jānis Bēziņš. Bēziņš. Paspēja pārskiet pāri visam laukumā, bet metiens līdz ar trešā ceturtais beigas signāli nav veiksmīgs. Pēc 30 minūtēm šajā mačā plus 3 Ventspilī. Vēl viens ceturtais beidzās neizšķirt tieši tāpat kā otrā. Ļoti itridējuši mačs. Visi izšķirsties pēdējās 10 minūtēs. Varbūt. Thank you.
Nu ko, priekšā ceturtā ceturdaļa. Īšķošā, vai varbūt arī ne, varbūt priekšā vēl kāds pagarinājums. Pagaidām šī spēle iet pēc tā scenārija, kurā mierīgi varētu būt neviens pagarinājums vien. 52-49 vadībā Ventspils. Jāatgādin, trešajā ceturdaļā, aptuveni 2 minūtes līdz tās beigām bija pat 5 punktu pārsvars Vepam. Pēc puteikiem vēl vienu veiksmīgu epizodu aizsardzībā. Puteikam labi nāca talkā šķiet gums, sekniksu. Un bez tam kopīgiem spēkiem izdevās atkarot šo te bumbu vecmodiekiem. Tātad jau Buteikos par tiks groz apakšā. Nu, nobīstās no masīvā amerikāņu un pieļauj kļūdu. Nu, šajā situācijā, protams, centra spēlētājiem ir jāuzbrūk grozam. Vismaz jāmēģina mēst. Kā teikt, Ainārs Bagātskis labākā piespēle ir mētiens. Un, ja viņš uzmest pa grozu, būtu vismaz iespēja cīnīties par atlikušo bumbu. Bet šāds epizodes atdot bumbu pretiniekam neko komandai labi nevar dot. Kā, protams, Derik Nīksa masīvais stāvs iebiedē pretinieku centrus, un šoreiz Buķankovs patiešām sabijās. Janič Ēnoks iet uz grozu apakš. Gulbi ir fiksēts noteikuma pārkāpums. Minūte nospēlēt 4. ceturdaļā, punkti nav gūti. 52-49 vēl joprojām uz tablo. Web komandai 14 sekundes, lai pabeigtu šo izspēli. Browns jau rāda, kā sadarbība jāspēlē, atraujās Artūrs Bērziņš. Nīksts dodās caurgājienā, bet bumbu pazaudē. Jānis Tīmā. Labi, to izsit Nīksam, uzsit pa amerikāņu kāju. Jā, izglāba Buķeikoviņš no kļūdas. Un Buķeikovs gan teikt nomainīts Ronaldu Zaicis nots laukumā. Mēģināja Buķeikovs pārķēt, pārsteigt kaut kādu Nīksu, bet tas jau neizdevās. Bet Jānis Tīmā laicīgi pašā roku ceļā bumbai un atgūva bumbu vecpildniekiem. Daudz lēsmējies iesākt vecpildnieku uzbrukumu. Gulbis pēc Bērziņa. Arī uzspēlējuši kādu laiku kopā, kad Gulbis pirms divām sezonām bija Ventspilī. Artūrs ar Vāri. Daudz saspēles Ventspilniekiem un noslēdz ar diviem punktiem. Skaista kombinācija Ventspilī. Ekstra piespēles, kas beidzās ar diviem iegliem punktiem Tīmam no groza apakš. Šis bija viens no skaistākajiem uzbrukumiem komandas uzbrukumiem Ventspils izpildījumā. Plus 5 jau mājiniekiem. Labi strādā Leisbējers pret Braunu, bet tomēr 50 amerikāts tiek galā, bet un Leisbējers tā viņu nokaitināja, ka Brauns pats nolēja šo uzbrukumu, visu nokārtot šajā uzbrukumā, īsti nesanāca tomēr. Brauns bija jau ļoti noguris apspēlējot dāvu, pēc tam caurgājienā vairs spēku labam metienam nepietika. Leisbējers, Brauns cenšās atbildēt ar to pašu. Arī Ventspils uzbrukums tā tiešām. 5 sekundes. Nesakārtots tagad, Leisbējers dodās caurgājienās arī šis metiens ar neērto labo roku viņam. Nav precīzi bumba pie Bērziņa. Turpinās tā ļoti agresīva spēle. Viena no komandām nesenčās tā prātīgi ļoti saimniekot bumbu. Spēle projām ir ātra. Lai gan jau trešā ceturtā ceturtdaļa jau tā labi iespējasies. Mēs mēram ceturtā piezīme tagad. Un Viljāms atgriežas laukumā. Lai smērši labi pastrādāja aizsardzībā. Un saļiem aplausi. Ventspils Olimpiskajā centrā no publikas. Ventspils basketbola līdzju teji. Izlītot, saprot, ka ne tikai uzbrukumā ir spēlētāji pienesums, bet patiešām novērtē dāvja centība aizsardzībā. Artūrs Selnieks nomaina Dī Braudu. Kurš šādos gadījumos uzņemās saspēles vadītāju? Lop, Bērziņš. Tieši tā, Bērziņš ir nomināli, nu viņš nav pat nomināli, viņš reāli ir otrais saspēles vadītājs. Nomināli otrais saspēles vadītājs ir Kristaps Pļaunieks, bet, nu, protams, ka Kristaps vēl nav gatavs šādām nopietnām cīņām. Artūrs Bērziņš toties ir gatavs realizēt vairākas tālmetienas šajā Ventspils Olimpiskajā centrā, jau trešais viņam šovakar. Nu, Jānis Bērziņš uzņemās saspēles vadītāja lomu. Ik pa brīdim tas viņam sanāk, kurā ziņā individuālajā viņa meistarībā tas ir ļoti nopietns solis, jo viņš progresēs vēl driblā un saspēles vadīšanā, tāpat kā to savulāk izdarīja Dairis Bertāns, bet, protams, ik pa brīdim F komandas uzbrukums ir tāds nedaudz pajūts. Nav viss skaidrs, kuram jāuzņemās lomu. Bērziņam tik vienkārši neiet driblā kā Braunam. Ir situācijas, bet kopumā Jānis progresē arī šajā elementā. Un Viljāms atbild Bērziņa tāvetienam ar savējo. Šķiet pirmo tāvetienu viņš realizē šeit mačā. Pirms tam nekrit viņam. Un atkal 5 punktu pārsvars vecpildniekiem. Bērziņš saurgājiens, Artūrs Strēlnieks. Uzbrukuma laiks iet uz beigām, vai Rāmiņš veidu aizsaka. Strēlnieks saurgājienā sarežģīts metiens nav precīzs. Bum pie Tīmas. Tīma nesteidzās tagad, bet kaut galā tomēr izprovocējos piezīme Bērziņu, bet šeit arī pats ir nedaudz cietis.
Atkal šis duels. Mūsu aptalantīgie uzbrucēji viens pret otru. Nu, nebija tāda spēle viens pret viens, varbūt konkrētā pie kāda no groziem, bet laukuma centrā saskarējā šoreiz tīma ar Bērziņu un Jānim noteikuma pārkāpums. Tīma it kā nesteidz, bet tad tomēr pielikt tādu straujāku solīti. Un saskarējās ar Bērziņu, Bērziņam piezīme. Un šeit tiesneši palūdz Artūram Bērziņam atkāpties no līnijas. Nedrīkst spēlētājs, kurš traucē ievadīt bumbu spēlē, kāpt uz līnijas lēkājot, viņam ir jābūt laukuma ietvaros. Tagad Valters izved no sāniem ar bumbu, tad viss ir veiksmīgi. Tīmā, tomēr uzdriblēja uz līnijas. Gādrīz jau bija apspēlējis Bērziņu, bet nu, jāatliek uz kādu citreiz šī apspēlēšana, jo diemžēl kļūda. Jāuzteic arī Artūrs Bērziņš labi nospēlē aizsardzībā, neļauj tīmam sev apspēlēt tik līdz visiem viņa manevriem un piespied Jāni kļūdīties. Atgriezīsim Grauns laukumā. Redzēja Ramūns Butaucis, ka tomēr bez saspēles vadītāja neiet tā lietiņa. Katrs ņēma iniciatīvu savā rokās, var tā teikt. Un pēcmaniekiem būtu tomēr paliks kopā ar Roberts Štelmacher. Tiesneši noskaidroja, ka tomēr Kenants Banērvičs pēdējais pieskārās būmai. Un mēs pūkstototies palienāt savus plusus. To uzsāk Viljams saspēles vadītāja pozīcijā. Tālāk tīmā Valters, Artūrs Strelnieks. Acīgs aizsardzībā izsit bumbu ārpus laukumu. Nu, Ventspilī laukumā visi līderi. Tīma Valters, Zaķis, protams arī Viljams un komandas kapteiņs. Aksels ir komandas kapteiņs. Jā, jā. Komandas kapteiņs Aksels Vairogs. Tā kā visi pieredzējušākie spēki Ventspilī laukumā. Gūtēs, ka ir klāt izšķirošie brīži, lai gan šādā te mačā jebkurš veiksmes brīdis un neveiksmes brīdis, bet kļūt par izšķirošu daug galā. Neiepilu bumbu grozā pēc šī Viljams metiena. Un atkal nav izdevies vairs liekiet palielināt savu pārsvaru. Bef atbildi, Artūrs Strelnieks, Barāmovičs. Labi mājkustība, bet neiekrīt Ventspilnieku uz to. Barāmovičs spēlēs viens pret viens pret Zaķi. Šoreiz jau gudrāk ar seju pret grozu, caurgājiens. Un Ronalds Zaķis spiec pārkāpt noteikumus. Nu, Zaķis ir daudz labāks aizsardzībā postā nekā perimetrā. Nu jā, šoreiz Barāmovičs to labi izmantoja. Labs pirmais solis. Tālāk Zaķim jau bija grūti un sanāca pārkāpt noteikumus. Labā zīka, Barāmovičs netrāpīja arī metienu grozā. Kenanam divi soda metieni. Barāmovičs šodien solīts, kā Alaš 9 punkti. Nav varbūt ļoti rezultatīvs. Vispār šajā mačā neviens spēlētājs nav ļoti rezultatīvs. Rezultīvākais ir Ronalds Zaķis ar 14 punktiem. Šādā play-off tipa cīņā retkurš spēlētājs spēja būt regulāri precīzs un gūt, piemēram, 30 punktu. Tas ir līdzvērtīgi Ventspiliekiem šie punkti ir krājušies. Tāpēc ir nav tāds viens ļoti konkrēts līders. Barāmovičs apsoda, bet ties realizē. Un samazina rezultāts starpība līdz mīnus 3. 5,5 minūtes jāspēlē 4. ceturtdaļā. Un šī spēle tuvojās savai kulminācijai. Tiešām cīņa laukumā ir ļoti nopietni. Katrs spēlētāji mikro duels, katrs bloks ir kārtīgi sadursmu laukumā. Tīmā Viljams. Pēdējie metieni viņam nav iekrituši. Viljams no tālās distances. Precīzi! Un Ventspils dubulto savu pārsvaru no plus 3 uz plus 6. Ramūns Butaucis rēģē nekavējoties. Minūtu pārtraukums Vefam. Ceturtā ceturtdaļa mums ir vidū. Ventspilieki atjauno savu lielāko pārsvaru 6 punkti. Bet mēs šeit redzējām, cik ātri Vefs šos te mīnus proti arī sadeldēt. Lorenzo Viljams ar pirms tam no groza apakšu pāris metiet neiekrīt, toties divreiz viņš ir bijis precīzs no tālās distances, ļoti svarīgā brīdī. Vispirms atbildot uz Artūru Bērziņu tā metienu, tagad
uzbrukuma laiks gājas beigā bublīt īsti vairs, kur nebija nācās mest. Un atkal viņš ir precīzi. Iespējams, ka tas tā nav, bet iespējams, ka tomēr tas, ka Dīm Raunis tik garas minūtes spēlē, šajā epizodā ar kaut kādu lomu nospēlē. Ļauj viņš izdarīt šādā metienu pēdējā sekundē pār sevīm. Un tagad Viljams ir precīzi. 5 minūtes jāspēlē, 6 punktu pārsvars Ventspilī. Bija krīzes moments Ventspilī 3.-4. Vidū, VF panāca vadību pat līdz plus 5. Pārējā laikā tomēr Ventspilnieki vairāk kontrolē notikumus laukumā nekā VF Rīga, bet priekšā pēdējās izšķirošās 5 minūtes, kas var pilnīgi apgriezt visu kājām gaisā. Jani Čenoks tikmēr uz sodmetienu līnijas, Ventspilī jau piezīm normu 4.-4. VF tikai viena komandas piezīme. Jā, ļoti ātri savāca arī 3.-4. Ventspilī piezīmes. Nu, atcerot, tas bija vajadzīgs, lai apturētu VF skrējienu, bija jāspēlē agresīvāk, tad nāk arī šis te piezīmes. VF pagaidām ļoti stabili izpildu sodu metienus, izņemot šeit Derik Niks, vispārēj ļoti labi izpildu sodu metienus. Un šo te iespēju šādā veidā samazināt rezultātu izmanto. Timmā! Atraujās vairoks! Kristapjanis Čenoks noslēdz akseli, izjauc Ventspils kombināciju, būs kaut kas jāimprovizē. Redzēsim, kā Ventspilī veiksies ar šo improvizāciju. Valters, 1-1 pret Artūru Strēlnieku. 4 sekundes. Un piezīme uzbrukumā beigās Ronaldam Zāķim. Ronalds parāk agresīvi centās palīdzēt savam komandas biedram Sandim un parāk niknu bloku kustībā lika. 4. Piezīme tā ir Ronaldam. Viņš gan nepiekrīt tiesneša lēmumam. Ka bija piezīme uzbrukumā, bet nu bija nedaudz tāda kustība līdz ar Artūra Strelniekam, nu bloks kustībā piezīme uzbrukumā. Browns, Jani Čenoks, 1-1 pret Tīmu, Tīma labi nospēlē aizsardzībā, neļauj savspēlēt, nu vispār Jānis, protams, viens no labākajiem aizsargiem šobrīd Latvijas basketbolā, tieši 1-1 pret malējiem spēlētājiem, toties Bairamovičs ir viens no labākajiem 1-1 spēlētājiem uzbrukumā šobrīd. Latvijas basketbola līgā, to viņš izmanto un vairs tikai mīnus 2 vēpam. Valters, bet viņa atkal strēlnieks ļoti aktīvi. Dīma, Viljams, perimetru iespēju saspēlējis un kļūdās. Nesaprotās savā starpā Viljams un Valters. 4 minūtes un 4 sekundes jāspēlē. Minūtes pārtraukums šoreiz Robertam Štēlmacheram. Iepriekšējā sapulcītē bija 6 punktu pārsvars, tagad tikai 2. Skarvāk vārdu varētu būt uz Ventspils komandas soliņu. Pamatīgi nervu cīņa, tikai viena metiena starpība, būmeklā būs VF-am. Iespējams, tūlīt būs arī neizšķirts, 4 minūtes vēl 4. Lai arī Ventspilis 6 punktu pārsvaru bija ieguvuši, nav mainījies šis spēles ritms. Komanda, kas izvirzās vadībā ilgi, tādos stabilos pusos neturās. Vēvs atkal ir līdzās, ir iespēja viņiem ir izlīdzināt vai pat tikt vadībā. 60-58, 4 minūtes jāspēlē pamatlaikā. Browns ar bumu atraujās Jani Čenoks. Caurgainā Kristaps, sarežģīta situācija. Tiesneši jau klusē. Strīdus bumba tiek fiksēta. Nu, patiešām kārtīgi play-offs cīņa laukumā. Redzam, Jani Čenoks ir saķēris galvu. Cerēsim, ka Kristapam nav nekas nopietns. Tur vairāk spēlētāji gan savējie, gan Sancēči uzgāzās virsū. Pamatīgi tāda drūzmēšanās groza apakšā. Nu, kaut kas basketbola maz atgādināja, bet nu, arī tā noteikti basketbolā. Strīds bumbu pienāks veidspilniekiem. Jebkurš kontakts sporta veids ir dzelžu sporta veids. Varbūt numur viens pasaulē ir hokejs spēku spēlē, kur patiešām bīri viens otru grūž bortos un tā tālāk, bet basketbols arī, kurā ir diezgan smalka tiesāšana, ir pa brīdim ļoti fizisks un vīriem jābūt patiešām nopietniem dzelžiem laukumā, lai spētu šos sasitumus izturēt. Jani Čēdars tomēr tiek nomainīts, bēziņš tā, ka viņa tā laukumā pa seju, pa pakausu kaut kur galvas rajonā saņēmis sitieni ir
Jani Čēnoks tur cīņā uz grīdas. Nu, zinot, Jani Čēnoks, ja tas nav tā, ka viņi gluži četras pirkstas, viņš tagad redz divu vietā, tad es domāju, Lauko viņš atgriezīsies, ja tas būs nepieciešams. Viņš tas nepatīkams stāvgadījums viņam. Turpinās cīņā, 3 minūtes 40 jāspēlē pamatlaikā Eliots Valters. Zonas aizsardzības šiet VF komandai. Redzēsim, kā Ventspilnieki tiks ar to galā. Timā, Valters, pagadām ļoti pasīvu saspēlu pa permetu. Zaicu pustālās distances. Pagalam neveiksmīgs metiens. Jā, mās pēdējā laikā Zaicu no distances uzbrūk, kadreiz arī regulāri dāmetiens metu. Tagad pēdējās pusotru sezonu maz. Mēs redzam, nu viņš šāds te gājiens. Nu, šī izšķirošie brīži spēlē varbūt nebūt īstais brīdis, kad atsāk tādas mest. Un Vēvs panāk savu neizšķirts pēc Brauna pustālā metiena. 60-60. Nu, ko basketbola draugi? Intrigas cienītāji. Viss, ko mēs vēlējāmies. 3 minūtes līdz pārlaika beigām. Neizšķirts uz tablo. Alfreds Hičkoks, Latvijas basketbola līgā. Šodien jūs uzmanībai. Valdies no tālās distances pagarām nesekmīgi. Bērziņš labāk pozīciju ieņēma sev grozu. Izcīna atlaik šo bumbu. Tagad jau Brauns, tas pasadītāja pozīcijā. Aizsaka veido Barāmovič. Brauns pret Viljams, vairākas maļkustības. Labs saspēl pa perimetru, kurš metīs, to dar Arturs Bērziņš, kuram tas būtu numur 4 šajā mačā. Tomēr tas nenotiek, paliek neizšķirs, 2,5 minūtes jāspēlē. Viljams, nu gan komandās nekur nesteidz, cenšās savus uzrakums maksimāli ilgu, maksimāli produktīvi, protams, izspēlēt. Pēdējās tūlītās jau 2 minūtes, tagad šeit ir galvenais rezultāts. Nav pat dāvetie caurvies no Viljams, tas nav precīzi, nu neviens no Ventspiliekiem īspār, lai šo būtu pacīties nevar. To savāc Jānis Bērziņš un Brauns tagad veido kārtējo VF uzbruku. Minūte ir pagājusi, jāspēlē tikai 2, rezultāts nav mainījies, 60-60. Bērziņš, aizsaka veido Barāmovič. Neviens spēlētājs pagaidām neuzņēmās iniciatīvu. Kādam tas būs jāsāk darīt? Brauns no metriem 9, pāvetiens, nav precīzi. Kā bumbu Viljamsam. Patīk Viljamsam šāds sev piedāvāt sarcēčiem iegrūdiet mani. Šoreiz Bērziņš izvairījās, nav piezīme. Nu, tas gan neko nebūtu mainījis, jo tā būtu tikai otrā VF-am tik un tā. Pusu otra minūte otrajā puslaikā, tā jau jāsaka. Valters un nostaigāts Sandim. Pārkombinējās šoreiz Ventspilnieki, manuprāt, Sands varēja mest pa grozu, tas ir viņa metiens, nedaudz aiz tālmetiena līnijas, jāmēs jāspēlē 7 sekundes uzbrukumā. Sandim noteikti ir jāmet šādu metienu, tomēr tajā spēlētājiem ir pārāk daudz sāks domāt, kļūtas piesogās, nostaigāts bumba VF-am. Nevarēja izlemt īsti, ko darīt, iet garām vai mest, no galā nesanās šīs te tas. Nu, atkal VF-am bija iespēja izdzīties vadībā. Mača izskaņā Janičēnums atgriezies laukumā. Riskant piespēl no Kristapa. Viljams to gandrīz atšifrē, nu piespēl viņš atšifrē, gandrīz pārtver. Izsit viņš ārpus bumbu, bumbu ārpus lauku. Minūtu un 17 sekundes pamatlaikā, 13 sekundes VF Rīga uzbrukumā. 60-60 rezultāts vēl projām, nepilns 2 minūtes, tas nav mainījies. Jā, jūtam spriedzi laukumā, tagad Janičēnums ar pieredzīti. Paņem tīmu, jūt, ka Jānis ir iebāzis roku, cenšot izsist bumbu. Nu, Jānis Čēvis labprāt sev piedāvā paraujiet man nedaudz sāni. Es pamatīšu sodmetienu. Kristapam šajā mačā 7 punkti. Nav tā skaļākā spēle, bet tomēr kopumā Kristaps diezgan pamanāms. Un arī tagad svarīgā brīdī realizē pirmo sodmetienu. Atgādināsim, Ventspilī bija 60-54 vadība pēc Viljams tālmetiena. 4,5 minūtes līdz pamatlaika beigām. Tātad jau vairāk nekā 3 minūtes, mājnieki ir sausā, Vefs to izmanto un no minus 6 ir plus 2. Minūte 13, otrajā puslaikā, vadībā jau Vefs. Spriedze un viļņošanās turpinās. Kāds būs vēl spēlēt atbilst gājienas tīmu par Jani Čēnoku. Viljams. Piezīme šeit nevis Braunam, jā, piezīme strēlniekam, bet tā ir tikai otrā piezīme Vefam, tagad sodomētie nebūs. Ticam, ka mēs liekam Ronaldu Zaķtā laukumā tagad izšķirošajos brīžos. Ārķums Buķakovs viņa vietā. Viljams. Buķakovs. Ventspilē ļoti svarīgs uzbrukums. Jā, mazāk par minūti jāspēlē. Viljams. Buķakovs goz apakšā to punktu. Oh, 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 oh.
Jūs atvērtiem būtu jau gom. Nu, intriga katrā izspēlē, ne tikai katra spēlētāja darbībās, bet par bumbas kustībā pa stīpu. Pārdzīvo Buķekovs, bet vajadzētu viņam aizmirst šo epizodu. Jāatcerās, ka divi solbetie tagad jārealizē. Artjumam šodien nav viss bijis vienmēr ļoti labi ar sodmētieniem. Redzēsim, kā būs šoreiz. Bet tu tiešām var uzslavēt jauno basketbolistu šādā te epizodē. Viņš tomēr aktīvi iesaistās šajās te momentos. Tik pie šādas iespējas. Varēja būt trīs punktu gājē, te daudz nepaveicās. Pirmais sodmētiens grozā. Nu, redzēsim, kā veiksies otrajā. Rūpīgi tam gatavojās Buķenkovs. Tomēr neprecīzs otrais sodmētiens. 48 sekundes. Nu ko? Tieši precīzs pilns uzbrukums katrai komandai. Protams, vefieši var mēģināt organizēt tā saucamo 2-1 uzbrukt ātrāk. Redzēsim, kāda taktika piekops Rīgas komanda. Kā bumbā, bumba paliek vefam 10 sekundes. Daudz netrūk, lai gulbas pāķert. Nu, vefs ar tās, diezgan sapīdi šais pēdējos uzbrukumos. Nav tāda īsti, kas uzņemās iniciatīvu, nu skaidrs. Tik spraiga galoti. Katra kļūda būtu ļoti svarīga. Atraujās Jani Čenoks, viņš arī saņem bumbu. Maikustībā, Kristaps apturēs, tālāk grauz, sarežģīts metiens. Nav precīzs. Nu, ja tās metiens būtu iekrist gozā, būtu liels bonus svēt komandai. Paliek plus viens, svētam bumbu Ventspilī. 15 sekundes mainiekiem. Jā, bet Ventspilī ir vēl viena piezīme. Tas ir tas, ar ko viņi var apturēt Ventspilī uzbrukums. Bez īpaši riska, jo tomēr to arī notiek. Nu, brauc, protams, Viljams pats piedāvājās tā, lai nekas nebija pēc, lai viņi tāds spēcīgāk tur pamīca. 5,7 sekundes, viens punkts pārstars VF-am, kur ir mans validols. Minūtes pārtraukums šajā brīdī, to pieprasa Roberts Štelmakers, lai pēc iespējas labāk uzzīmētu savai komandai, lai pēc iespējas labāk viņa spēlētāji izspēlēt pēdējās nepilnās 6 sekundes. Jā, nu šī spēle patiešām neliek vilties no pirmās līdz pēdējai minūtei. Intriga! Un cīņas pars redzams katrā epizodē, jāatgādina šīs spēles nozīmīgums. Ja uzvarēs Ventspils, viņiem pietiek uzvarēt visās atlikušajās spēlēs, neskaitot atbildes spēli pret VF, un viņi būs pirmajā vietā regulārajā sezonā. Savukārt VF komandē, ja šī uzvara vēl negarantēs pirmo vietu, būs jāuzvar arī otrajā plīvisticamāk Ventspils. Jā, nu kurš vēl uzvieties iniciatīvu Ventspiliekiem pēdējā uzdrukumā, nu te nav ko zīlēt. Droši vien jebkurš var uģerties instīvu. Ja te būtu Roberts Štelmakers, Pēteri iejūties tagad Ventspils komandas galvenā trenera ādā. Kam jābūt bumbai rokās, kam jāmet pēdējais metiens? Bumbai rokās noteikti Viljamsam jābūt, bet nu jā, 5,7 sekundes. Kam jāmet? Timam. Viņš šodien tā maz, es domāju, viņš kādreiz būtu pelnījis izšķirošu. Uzrukumā viņš nav bijis tik aktīvs palīdzēs vairāk citiem nekā pats ir gūs punkts. Varbūt Vespa viņa nedaudz aizmirst. Šādā epizodē. Nu redzēsim, ko būs uzzīmējis Roberts Štelmakers, un precīzāk vēl redzēsim, kā Ventspilnieki to realizēs, kuram spēlētājiem būs bumba laukumā ir gan Tīma, gan Valters, gan Gulbis, gan Buķenkovs, gan Viljams. Tā kā visi labākie spēki ir laukumā. Nu redzēsim, kuram spēlētājiem būs uzticējis pēdējo metienu Roberts Štelmakers. Metienu, kas var atnest pirmo vietu Latvijas basketbola līgas regulārajā sezonā. 5,7 sekundes Viljams ar bumbu. Tālo groz Viljams. Un neiekrīt bumba grozā šādā te momentā. Ārkārtīgi pārdzīvo Viljams. Visu izdarīja Ventspilnieku aizsargs. Bet bumba neatrod ceļu uz grozu. Jā, vienkārši neveiksmi. Vefs var priecāties par laimīgu uzvaru. Ventspilnieku faktiski izdarīja visu, lai izcīdīt panākumu šajā te spraigajā spēlē. Veiksme šoreiz VF pusē. Nedaudz neiegriež bumbu, kā nāks Viljams. Un, diemžēl, mīnus viens Ventspilniekiem, kuri, iespējams, lielāko daļu maču pat spaidzudīja labāk nekā rīdznieki. Tās, diemžēl, tieši tik skarbs ir basketbols. Arturs Bēziņš pēc ieradumu pateicās arī sektorā, kurā A sektors. Fanu klusu Ventspilnieku atrodas, tas, protams, ļoti patīkam. Ārkārtīgi pārdzīvo Viljams. Ko viņam pārmest? Tāds ir sports, tāds ir basketbols, neizšķirts šeit būt nevar. Kāds kādreiz iemet uzarošo grozu, kāds netrāp.
Arturs Bēziņš tieši būs sarunbiedrs Edgaram Buļam pēc mirkļa. Spēle noslēgusies! Ventspils 61, VF 62. Fantastiska, aizraujošā, dramatiskā galotnē. VF tomēr nosargā uzvaru, izcīnot savu pirmo uzvaru Latvijas basketbola līgas sezonā. Ar mani kopā Arturs Bēziņš, viens no labākajiem spēlētājiem VF komandā. Artur, tev šodien bija līmenī, krīt tālmetiens, šķiet, ka šajā zālē jūties labi. Mēs nospēlēju šeit 5 gadus grozes, esmu pieteikoši piešājis, tāpēc jūtos labi šodien katreiz. Kopumā spēle ļoti grūta, redzams, ka Ventspils spēcīga komanda un nekas šajā sezonā viegli pret Kurzemniekiem nebūs. Šeit vienmēr bijis grūti spēlēt visiem, kas atbrauc. Mums, protams, pietrūka Antons Gats, izkrist no ierindas ar mikrotraumu, pietrūka šo spēlētāju. Viņi būtu ierindās, domāju, būtu daudz vieglāk. Pastāst varbūt par niansēm, kas izšķīr šo spēles likteni, kāpēc tomēr jūs spējāt uzvarēt ar šo plus viens un Ventspilnieki tomēr zaudē. Labi, ja es teiktu, mēs labi nospēlējām, tas melot un arī aizsardzība nebija līmenī. Principā beigās paveicās, ko Lorenzo aizmet garam un apakš, bet principā, izdarījām savu darbu. Neļāvām Zaķim izvēršties, tās mēs noturējām un paveicās beigās, principā. Ronaldam, kurš tepat lokās gan 14 punktu bija, tā kā kaut ko Ronalds izdarīja? Ronalds ir vairāk spējīgs izdarīt, nekā viņš izdarīja šodien. Artur, jautājums vispār tev kopumā arvien labāk šķiet sāc iesties VF komandā. Sezonas sākums bija labs, tad varbūt tāda krīzība bija bedrīt, bet pēdējos mačos jau atkailēs līmenī. Var trāpīt tālmetienis, labi cīnies par atlikušajām bumām, kā pats vērtē savus pēdējās spēles. Tas tā ir principā man lielākā kļūda, bet tie ir man lielākā mīnus, ka nespēju nospēlēt visas spēles vienā līmenī. Bet tā ir jāstrādā, lai katra spēle būtu vienādā līmenī un noturētu savu latiņu. Tāpēc, varbūt tāpēc arī senāca sākumā labi, pa vidu atkal kaut kas, vispār neko nevarēja izdarīt. Tagad atkal iet uz augšu, bet tāpat neuzskatu, ka spēlēja savu labākajā līmenī, kā es varētu. Artur, tu šodien bija labs un apsveic ar uzvaru, tā kā novēl noķert šo stabilitāti sezonas turpinājumā. Tas bija Artūrs Bērziņš, viens no labākajiem VF komandā, viņam 11 punkti, precīzi 3 tālmetieni. Tiešām viņš nospēlēja labi un pateicoties varbūt viņa metieniem arī VF spēja uzvarēt šo ļoti aizraujošo spēli. Nu ko? Dāmas un kungi, tas tik bija altars Latvijas basketbola līgas lielais derbijs. VF Rīga pret Ventspili, visi izšķirās pēdējās sekundēs. Elliot metiens, Viljams metiens varēja iekrist grozā un gavilēt mainieku. Neko darīt šoreiz pārāk VF-ieši, laužot šo pirmo zaudēto spēļu tradīciju. Ir parasti pirmajā savstarpējā duelī pret Ventspili, VF-ieši piedzīvoja zaudējumus. Tā kā jāapsveic Rīdzinieki. Ventspilī sāpīgs zaudējums, bet es domāju, ka arī Kurzemniekiem nav ko nokārt galvas. Viņi varbūt pārliecināti par sevi, ka ir spēcīga komanda. Būs ļoti interesanta finālsērija, visticamāk. Mēs jau, protams, vēl nevaram apgalvot, ka šīs tāpas komandas būs finālā, bet visticamāk būs ļoti interesanta finālsērija šajā sezonā. Nu ko, līdz ar to es no jums atvados. Edgars Buļs un Pēters Neimans bija kopā ar jums no Ventspils olimpiskā centra. Tiekamies nākamajās Aldaras Latvijas basketbola līgas cīņās. Atā!